kas šeit šodien atnāc. Svētais, kas iezīmē. Iezīmē, kad cilvēks ir tik kaut ko jaunā. Kungs, lai šeit svētā, tavs gars izmaina. Tava gaisa, lai pārvērš mums. Tavs vaiks, lai pārvērš mums. Pārvērš mums. Šeit svētā, šeit svētā. Halleluja. Slava pateiks, man ir varens Dievs. Man ir Dievs dots. Amen. Halleluja. Halleluja. Pasiek savu blaku stāvošanu. Tu esi brīnišķīgi radīts. Un tā ir patiesība. Tas tikai es nezinu, vai tu pats sev patīc, nepatīc. Tas nav tik svarīgi. Bet tu esi brīnišķīgi radīts. Amen. Tā ir patiesība. Un patiesība atbrīvo. Ai, dienīgi, slāv tam kungam. Nākam, apsēžamies tā tuvāk. Nāc tuvāk Dieva altārim, nebaidies no Dieva altāra. Dieva altārs ir tikai sasildīt, nevajag no viņa mukt, nevajag mukt pēdējās rindās, nevajag stāvēt tur aizmugrē, nāk šurpu te. Nākam šurp tuvāk, nestāvot beigās. Mēs svētam mūsu mazos bērnus, lai viņi iet uz svētdienas skolu un lai skolotājiem ir Dieva svaidījums, gara svaidījums iemācīt visi, kas viņam jāmācās. Halleluja, slāva Tev, kungs.
tic, ka Dievs mūs apmeklē? Ko, ja tev liekas, ka te tā telpa vien ir? Cik tu būs izslāpts, cik arī tu jūtīsi? Cik tu meklēsi, cik tu atradīsi? Tāds tās lietas ir. Es gribu šodien nedaudz parunāt par vienkāršību Jēzu Kristu. Ka viņš ir vienkārši. Viss vispār ir tik vienkārši, ka mums, es pat reizēm domāju, mums vienkārši, mēs nevaram aptvert, cik tas reizēm ir vienkārši, ko Dievs mums ir atstājis. Mums gribētos kaut ko sarežģītāk, jo velns saka, viss ir sarežģīti, tu nevar dabūt to. Tu vispār nekas neesi, tu esi mazs sisenīts. Netic tam, ko Dievs saka. Vārds saka, padodies Dievam, stājies pretī velnam, un viņš bēgs no tevis. Padodies Dievam. A, ko nozīmē padoties Dievam? Ko nozīmē padoties Dievam? Tas nozīmē, ka tu ticēsi visu, ko viņš tev saka. Un otrs, kas ir, tu piedos citiem viņu radījumiem. Nu, par viņu nepilnību. Viņš piedod visiem radījumiem. Tu esi viņu radījums. Tu esi pilnīgs, tu esi pilnīgi perfekts. Kurš nav perfekts? No, es neesam es perfekti. Neviens. Neviens. Bet mēs nezinu, kāpēc sagaidām, ka tas, kas otrs mums blakus, ka viņš ir perfekts. Un tad mums rodas, ka, lai viņš būtu perfekts, kaut kāds ļoti pareizs. Nu, ja viņš ir Jēzu Kristu, tad kāpēc viņš dara šitā vai tā? Bet mums visiem ir kļūdas, saprotiet. Tāpēc Dievs ir teicis, ja, kad mums jāpiedot citam 77 reizes. Ja? Viens cilvēks bija saskaitījis, tas iznāk katras 3 sekundes laikam dienā. Katru trešo sekundu mums jāpiedot kādam ir, ja tas dienas laikā ir. Ja, un tāpēc, nu, sagatavojas uz piedošanas procesu, ja. Ir viena lieta. Mums Dievs ir atstājis svēto garu. Un mēs nenovērtējam to, kas ir svētais gars, es par to domāju, pat, nu, saistībā ar savu dzīvi, ar savām lietām. Un tāpēc es ar jums gribu padalīties par to. Tas ir kaut kas unikāls, tik unikāls, ka to grūti saprast. Dieva vārdā ir teikts pašās pirmajās nodaļās ir teikts par to, ka Ādamam ar Ievu Dievs teica, lai viņi nevajag viņiem nogaršot no šī labā un ļaunā atzīšanas koka. Ieklausies tā līdz galam. Nevis tā pavirši, kā vienmēr. Tur kāds kaut ko runā un kaut ko tu tur lasi, un tālāk tik jālās, zinat, kā romāna, kas būs beigās? Tev tā ir tā bijis, ka tu gribi zināt, kas romāna beigās. Es pat reizēm lasīju no aizmugures, man bija tāda moda, palasīt aizmugure. Un tad pēc tam, nu, ja interesē, tad no sākuma. Es tā kā reiz darīju. Bet te tā nevar. Labā un ļaunā atzīšana. Atzīt, kas ļauns, kas labs. Viņš tā kā nevajag ēst no tā koka. Te pašā laikā vārdē teikts, lai mēs atzīstam patiesību, un tā mūs darīs brīvus, vai ne? Atzīstiet patiesību, un tā mūs darīs brīvus. A patiesības gars, tas ir svētais gars. Dievs ir patiesība. Tāpēc mums reizēm ir tā, ka mums nav jāpiedot tikai citiem, bet pašiem arī sev. Ir lietas, ko mēs paši izdarām, un tad mēs nevaram paši sev piedot, un tad vēl ir klāt viens cits, kas mums runā visu laiku, oj, cik tu slīgts, un nekad neko nevarēs izdarīt. Jā, mēs paši nevaram. Mums ir gars. Mums ir svētais gars, kas var kopā ar mums daudz ko izdarīt. Otrādi, mēs kopā ar viņu varam izdarīt. Viņš arī šajā pasaulē arī nevar izdarīt bez mums. Ja mēs nedarām, un mēs atsakamies darīt, tad viņš arī nevar. Es palīdzēju savam mazdēlam Patrikam pildīt mājas darbu pētniekos. Ja, Patrik, par ko tur bija jārunā? Kāds tur bija tas zelta teksts? Kristus ir... Dzirdēt? Kristus ir miris par mūsu grēkiem. Atnāc pasaka visiem. Atnāc pasaka. Ko tu iemācījies? Ko mums māca sēdienas skolā? Kas bija zelta pantiņš? Tos pantiņš ir zināms? Kristus ir miris par mūsu grēkiem. Amen. Amen? Jā. Kristus ir miris par mūsu grēkiem. Un tur viņiem, ja jūsu bērniem tur esat sekojuši līdz, ko viņi mācās, nu, kam ir tāda vecuma bērna šeit pie mums, tad tur ir... Ļoti vienkārši pateikts, a, kas tad ir grēks? Nu, ko var saprast šāds mazs bērniņš? Grēks. Kad tev pasaka grēks, tad tev liekas tur tas ir grēks, ja? Un vēlns tev pasaka, jā, un tev arī šitas grēks, un tev vēl tev šitas grēks ir. Bet principā, tā viss kopumā,
Ziniet, ko bērniem māca? Tas vienkāršais. Mēs esam to vienkārši, mēs esam kaut kur apakšā, viņš kaut kur palicies. Un mums paaugšu tik sarežģīti. Man bija kādreiz fizikas skolotāja, mums skolā bija ļoti laba, un man bija piecinieki, nu tagad desinieki, ja? Nu es ļoti labi tur to visu zināju, ka aizgāju uz augstu skolu, un tur bija cits pasniedzējs, un pasniedzējs ļoti sarežģīti pastāstīja visu. Nu tik sarežģīti, ka man tā viss sapatrojās galvā, ka man likās viss tik sarežģīti, ka es beigās vienkārši uz uzdevumus centos rēķināt šausmīgi sarežģīti. Un reizēm man tā jāatzīst, ka es domāju, mēs tāpat darām arī nu, savā kristiešu dzīvē. Ir vienkārši, bet mēs sarežģījam. Mums liekas tik vienkārši, nu tas viņš nevar būt tik vienkārši. Un tad es sarakstu visādas formulas, beigās izrādās, ka tur tā viena, tā viss tā parastākā formula bija svaidzīga. Varbūt nekas, lai atrisināt šo uzdevumu. Un tāpat tās mums. Mēs gribam kaut ko ļoti sarežģīt. Bet Dievs mums pavisam vienkārši lietas. Un izrādās, ka grēks ir pavisam vienkārši. Nepaklausība Dievam, ja, Patrik? Nepaklausība vecākiem. Nepaklausība Dievam. Kaut kam tādam, tātad kā Dievs runāt ar tiem, kas ir virs tevs nolikt. Tas ir vienkārši it kā. Bet mēs esam piedzimuši grēkā. Ko tas nozīmē grēkā? Kaut kādā šausmīgā tur laupījumā, laupīšanās, nezinu, kur tu esi piedzimis. Nu, Dievārds saka, vai patiesība, ja? Tu arī mums negribas pieņemt ko, ja? Nepieņemsim neko no šīs grāmatas, neko negribas pieņemt. Nu, tāpat esam piedzimuši, ka neko no šīs grāmatas negribas pieņemt. Un mēs izlasām tūkstošiem grāmatu dažādu tur simtiem, bet mums ir grūti lasīt šo grāmatu. Patiesība ir nepaklausība. Tas ir grēks ir nepaklausība. Un patiesība, tas, ka mēs atzīstam. Mēs atzīstam, mēs ticam. Kas ir ticība? Teikt, kas tic, tas visu spēj. Kas tā ticība ir? Nu, tas ir ticība kaut kam neredzamam, kaut kam pārdabiskam. Tas ir tā, ka mēs kaut ko tur iedomājamies, un tur vēl tur dažādi tie teksti tur ir. Vai izlasam vienkārši Ebrejiem 11. nodaļu. Bet tāpēc Kristus mums ir atnesis vienkārši lietu. Bija laiks, kad Ebreji centās, viņi zināja likumu. Ne, likums ir jāzina. Lai dzirdētu svēto garu, un lai viņš varētu mūs vest pa dzīvi, mums ir jāzina likums. Nevis tā, ka likums nav svarīgs, baušu nav svarīgi, nekas nav svarīgi, nekas nav jāzina. Es ir kaut ko dzirdēšu, tu viss kaut ko te var sastāstīt. Tev ir jāzina likums, lai tevi varētu vest pa tiem pašiem ceļiem. Bet ir cita lieta, ka mēs paši to likumu nevaram piepildīt. Ne toreiz Mozus laikā, ne tagad. Mēs nevaram, ar visu to, ka mēs esam jauns radījums Jēzū Kristu, mēs atšķiramies ar vienu lietu. Mēs mainamies, bet kā mēs mainamies? Tikai tad, ja mēs paklausam svētajam garam. Un svētais gars runā caur vārdu. Viņš runā caur vārdu. Viņš tev pateiks, kurā momentā, kurai vietai tu esi gatavs. Un tāpēc arī mēs nevaram tiesāt citus. Jā, mēs varam palīdzēt, mēs varam palīdzēt aiziet līdz šim cilvēkam, mēs varam teikt, svētais gars izmanto man visu kaut ko, bet mēs varam tā pavisam tā zināt, kā tas otrs cilvēks, kā viņam tur ir. Svētais gars to zina. Mums ir svarīgi nepazaudēt svēto garu. Un viņš ir tas, kas mūs ved cauri likumiem, tas, kas izved mūs cauri ārā no lāstiem, ja mēs noticam tām. Jo viņš mums vienmēr nesīs pie mums, ko viņš vien nesīs vārdu. Bet vārds ir kā zobens, kas tev atdalīs nost. Vārds ir kā skalpels, kas tev vienkārši izoperēs bez operācijas, saprot, ja? Svētais gars var radīt pilnīgi no jauna kaut ko. Kādam tur slimas nieras, viņš var radīt pilnīgi no jauna nieru. Viņš vienmēr rad jaunu, kā miegā Dievs saviem mīļiem dod. Nu jā, tas nevar būt, ja? Nevar noticēt, ja? Bet Dievs teica, ka var, ka viņš var. Tev vienīgais jānotiec tam, ka viņš ir Dievs. Nu, Dievs ir tāds burts, liels burts D, Dievs. Angliski liels burts G. Krieviski liels burts B, Bog. Nu, kas mums ir Dievs? Viņš var, vai viņš nevar? Tas, ka mēs nevaram, nenozīmē, ka Dievs nevar. Es nezinu, es te varēšu līdz galam aiznest šo vārdu, kas ir baiznest. Zinot, kāds ir Dievs, vismaz, ja tu kaut ko zini par viņu, Dievs ir labs, mēs sakam, vienmēr labs, ja? Un lai viņš paliek vienmēr labs pie tevs. Neļauj vēlnām pateikt, ka Dievs ir slikts, jo tad mēs tu atgriežamies atpakaļ Ēdenes dārzā pie Ādama un Īvas, pie šaubām. Nu, nezinu, vai tas Dievs pareizi saka. Ak tā, desnās tiesas, it kā būtu jādot. Apriekš, kam Dievam vajag naudu? Nē, tā labāk es pats pārzināšu.
Un tā tālāk visādas lietas, tas ir tā, nu es aizskartētu ļoti tāds vāju vietu cilvēkam, kas ir nauda. Ļoti vāju vieta ir nauda, vai ne? Tas ir tāds, nu, ka mums ļoti, mēs ļoti viņu gribam, mēs zinām, ka tur ir daudz, kas slēpjas ļoti labs priekš mums, bet daudz, kas arī slikts slēpjas tajā, bet mēs viņu ļoti gribam. Un, nu, kad Dievs mums viņu dotu, mēs labprāt pieņemtu, mēs esam dusmīgi, ja Dievs mums nedod, bet ja mums viņam kaut kas jādod, tad mums tikai kaut kas tikai tur tikai sajūk, ja. Bet Dievs saka, nebaidies. Ej ārā, jo patiesībā nav baiļu. Patiesībā ir brīvība. Patiesībā nav baiļu. Un tad te ir tas moments, ka ja mēs ļaujamies Svētam Garam, ja mēs sākam viņu runāties, ja mēs sākam lūgt, Svētais Gars runā ar mani. Svētais Gars runā caur vārdu, tu zinās vārdu, jā, tu nedrīkst darīt to un to, bet tu dari to. Tas Svētais Gars palīdz man. Es nevaru pats. Un tā būs patiesība, kurā tu ieies. Tu palīdz, es nevaru. Tev jāpasaka patiesība pašam sev. Jādzīstas, ja? Un Dievam, es nevaru. Man vajag Tevi. Parasti tajos brīžos, kad mēs pilnīgi atkailinām sevi, pasakam, es visu atdodu savu gudrību, visu savu pasaules gudrību es atdodu, visu, kas mēs tevi atdodu, es nezinu, kā tālāk iet. Un tad parasti, kad Dievs atnāk, viņš tev iedod, cits to dzird, cits to vienkārši saprot, cits izlas Bībelē, citam atnāk kāds pateikt kaut ko, kā eņģels, un visādas lietas. Un tad notiek kaut kas. Tāds, ko tu pat iedomāties, bet tu sāc droši iet pa to ceļu. Un princips ir pateikt, ka tajā ieiet, tajā ir azarts visā, tajā tur ir gan bailes, gan uzvar, gan prieks, gan tur viss ir kopā. Bet bailes arī, kāpēc? Jo vienmēr tu būsi punktā, kur tu nezini, kā iet. Ja? Un viņš šeit nāc, nāc. Un tev jānotiec tam, kas jau nav redzams. Kas skatījās pagājušā nedēļā trešdienas dievkalpojumu, kur sludināja, nu, faktiski viņš pat nesludināja, viņš tikai liecināja, Talsu mācītājs Aivars no Talsiem, ja, Strāma Aivars. Viņš liecināja par savu mazdālu, par ko arī mēs lūdzām, ja, kad viņš puisīs nokrita no otrā stāva. Ko viņš darīja? It kā vienkārši lieta, viņš saka, es atteicos pieņemt vispār to, ka manā bērnā varētu būt labs mugurkauls. Ka manam mazdēlam, man, mums, Dieva kalpiem, mēs kalpojam. Viņi vēl saka kalpa, tad viņš nokrita no otrā stāva, 3 metri nokrita, nu, cikai no šejienes augšs, ja? Uz muguras nokrita uz betonu. Un ātri atbrauc un saka, ka būs, kad, nu, kad ir mugurkaulā lūzums, jāved uz Rīgu. Kamēr viņi brauc no Talsiem līdz Rīgai, viņš staigāja, viņš kliedza un bļāva, viņš teica, ne, es nepieņemu. Kāpēc? Es esmu svētīts. Man dzimti svētīt. Kristus ir miris par mums. Mēs esam jaunradījumi Jēzu Kristu. Viņš sāka teikt šis lietas pats sev un velnam. Viņš stājās pretī velnam. Nē! Es nepieņemu. Es nepieņemu. Es nepieņemu. Es nepieņemu. Es nepieņemu. Ja tā padomā, ļoti līdzīga lieta, ir kāds dzirdējis, kad mēs esam liecinājuši, kad Edvards ir liecinājis tādu, viņam tā vienīgais tāds dziedināšanas, tāds efektīgs efekts ir bijis, ka viņš bija kā 12 gadu vecs un vai 10 gadu vecs. Un kad vienkārši viņš saslim ļoti augstu temperatūru, es atbalstu mājās no dievklāpu, mēs arī abi divi kopā ar viņu attiecamies no šīs slimības. Un pēc 5 minūtēm 40 grādu temperatūru nebija vairāk. Vienkārši attiecamies, nē! Nē, es nepieņem to. Būtu labi, ka mēs to saviem bērniem iemācam. Pirmkārt, paklausīt. Es tagad, man ir mazbērni pie manis, es ļoti daudz viņu runājos par paklausību un nepaklausību arī vecākiem un omai arī, protams, pieaugušiem, ja? Kad jāpaklausa, nenotiek cits lietas. Ir kā vienkārši beidz paklausīt. Bet tas ir tik sarežģīti mums, tāpēc, ka mēs esam nepaklausības bērni. Mēs esam piedzimuši, un ja mēs sākam pašā sākumā, mums gribas nepaklausīt. Un nevienāsim par to tikai, ka maziem bērniem, mēs pieauguši cilvēki, mēs tā ļoti godīgi atzītos visā patiesībā. Mēs ikdienas kaut kam negribam paklausīt, nu, sevī. Nu, mēs dažkārt mēs ieslēdzam internetu, mēs izlasām visādas lietas tur, un mēs, jā, vajag to darīt un šito ēst, un šito neēst, un tad man vēsts nebūs, ja ēdīšu šito un šito. Bet Dievvārds saka. Dievvārds saka savādāk. Viņš saka, nevis tas sagandē cilvēku, kas cilvēkie ieiet, bet tas, kas iziet. A kas iziet? No sirds pārpilnīs muti runā. A kas iziet no mums? Tad es gribu lasīt vienu vārdu. Marka evaņģēlijas 11. nodaļa 22-25. Jēzus runā. Marka evaņģēlijas. Te ir tas notikums, kad Jēzus meklēja vīdes kokā augļus. Un augļu nebija. Augļu kokam vīdē nebija augļu. Bija tikai lapas.
Nu, mēs varētu domāt, nu, vīdē taču, nu, kā, nu, lapas, nu, pēc tam būs augļi. Ar to vīdi citādāk. Kam ir vīdi mājās bijusi? Man šī vīdi pārsteidz. Viņai nebija lapas, bet sākās augļus jau parādījās. Papriekš bija augļus, godīgi sakot. It kā rakstīts, ka nebija tā kā šis te, nu, laiks, tā kā, kā tur bija teikts, tas īstais laiks tā kā nebija, bet Kristus meklē šos augļus. Ko es gribu teikt, daudz, kas liekas nelaikā, bet ja tev svētais gars ved, tad ir īstais laiks. Un beigās viņš ties, lai nokals tā vīdu. Tad viņš iet ganām, un te Pēters saka, 21. pantā, un Pēters atminējās Jēzums sacīja mācītāji, redzi, tas vīdis, ko tu esi nolādējis, ir nokaltis. Un Jēzus atbildē un tiem saka, ticiet uz Dievu, jo patiesi es jums saku, ka, ja kas šim kalnam sacīs celies un meties jūrā, un tagad ir, un nešaubīsies savā sirdī, bet ticēs, ka notiks, ko viņš saka, tad viņam tas notiks. Varētu teikt tā, nu, ko tad Jēzus tagad visus pa kārtē gāju un lādēja, es nedomāju, ka tā tas ir. Un es nedomāju, ka tas bija tā kā lāsts, šoreiz Pēteris kaut ko pārprata. Viņš vienkārši pateica, nu, ja tu nenes augļus, tu nokaltīsi. Un tur neturpināsies, principā, ja? Un mēs bieži savā arī kaut kādā ticības dzīvē, mēs saņemam vienu augli pašā sākumā, pēc tam mēs, mums tā ticība kaut kur tur arī apstājas tajā. Bet mums jāmeklē jauni augļi, jauni ticības augļi. Ja? To ticību vajag vēl producēt, vajag vēl tālāk turpināt. Un kā tas ir, kā, ko nozīmē šī ticība? Ticēt, ka tas notiks. Kas notiks? Kas notiks? To, ko es iedomājos? To, ko es izlasīju ievā? Vai to, ko es redzēju televīzijā? Kaut kādā tur, nezinu, raidījumā, bez tabu? Nē. Tas, kas rakstīts šī vārdā, notiks. Jo Kristus teica, ka viņš neko nedara, kur nav no tēva, dzirdējis. Un ja mēs atceramies 5. Mozes grāmatu, arī tur ir rakstīts. Tur tā vieta, kur ir par svētību un lāstiem. Un tur iet runa nevis par to, ka tu izdarīsi kaut ko tā pats no sevis, bet tur ir teikts, ja tu klausīdams paklausīsi. Tas uzīmē, ka tu dzirdēsi un tu paklausīsi. Tu dzirdēsi un tu paklausīsi. Vai tu ļausies dzirdēt, ja tu nepaklausīsi bērns, tu negribēsi pat dzirdēt. Zināt, ka bērns, nitīgs bērns, kā viņš dara, ka rājās mamma vai māca, kā tev jādara ir? Jāuzklāj gulta, jādara tas, un kāpēc tu neizdarīji, ko bērns dara? Ja? Ir tad bērns, kas tā dara. Es esi savs. Un mēs arī redzam tā. Dievs ir, kā mums grib atgādināt, viss ir daudz vienkāršāk. Pasaka nē. Tam, kam Bībele saka, ka var pateikt nē. Tas, kas tev vairāk nepieder, tev nepieder vairāk lāsti. Tev nepieder vairāk atkarības, tev nepieder vairāk slimības. Nu jā, bet viņas ir. Daktors saka, ir. Jā, varbūt tas šodien ir. Bet tu daudz teiks, ka nē, ka tu atsakies. Ja tu daudz tev pavadīsi laiku, tu daudz ieies iekšā tev vārdu, tu meklēs, kas ir Kristus, ko viņš ir teicis, kāpēc viņš tā ir teicis. Tu lasīsi, tu pārdomās. Tev pilna iekšā būs visa pilna sirds, tev būs ar to, ko viņš ir teicis. Nevis ar to, ko kāds cits ir teicis. Un tad tu droši varēsi pateikt, bez šaubām, nē. Es nepieņemu. Un kas notika, kad šo puisīti aizved uz Rīgu, Aivara, mazdēlu? Hmm? Datri pateica, lūzam nav. Mugurkaus lausas nav. Un Aivars tāpēc saka savā liecībā, es nesaprotu, vai patiešām ātrā palīdzība maldījās, vai viņš tika dziedināts pa ceļam, bet man viena alga. Kā? Bet mans bērns ir dzīvs. Mans bērns nav kroplis, mans bērns nav, ir pilnīgi vesels rokciņas, kājiņas, viss vesels atkal iet un skrien. Bišķi smadzenes satricinājums. Nu, tur bišķi bija plauši sasits tā kā drusku, bet tas viss, nu, zinat kā, cik bērni nesaugstēs, neatklepo kaut ko un tam līdzīgi. Tas ir sīkums, salīdzot ar to, kas varēja notikt. Mēs varam pateikt nē. Tā ir vienkārši Jēzu Kristu. Pateikt jā viņam un nē tumsai. Jā gaismai, jā patiesībai, nē meliem. Izskaud no savas dzīves melus. Lielus, mazus, nekādus nevajag. Nekādu viltību nevajag. Kāpēc? Es paties. Nevajag viltību. Nevajag kaut kā pacelties pāri citiem, jo lepniem Dievs pret to. Es esmu tās vienkāršas lietas. Nevajag melot, nevajag būt lepnam, nevajag uzskatīt cilvēku augstāk par citiem, nevajag izsmiet citus. Es bijīgs, jo tas cits cilvēks arī Dieva radījums, un viņā arī dzīvo svētais gars.
Tāpēc ir jāpiedod citiem. Viņš saka, pirms teica, lūkšanā jāpiedod citiem. Te ir tālāk teica. Tātad, ja tu nešaubīsies par to, kas ir Dievs, ja tu nešaubīsies par to, tad viņam tas notiks. Kāpēc nenotiek? Nu, tāpēc nenotiek. Tālāk ir noteikumi. Jo viņš, ko viņ... Tātad, tāpēc es jums saku, visu, ko jūs lūksit, lūkdami lūksit, ticiet, ka jūs dabūsit. Tad tas jums notiks. Visu, ko, tu lūkdam, ko jūs lūkdami lūksit, ticiet, tad jūs dabūsiet. Un tad tas jums notiks arī. Un kad jūs stāvat Dievu lūkdami, nu šādā veidā, tad piedodiet, ja jums, kas ir pret kādu, arī, lai arī jūsu tēvs, kas debesīs, jums piedod jūsu grēkus, bet ja jūs nepiedodat, tad arī jūsu, debesīs, tad arī jūsu tēvs debesīs jūsu pārkāpumus nepiedos. Ko nozīmē nepiedos pārkāpumus? Tu Dievs neko, tu nevar, neko neiedos, tu būsi viņam kā pretinieks. Tāpēc mums bieži vien jāpadomā, kad mēs, jā, kad mēs lūdzam, it kā tas tā, tu gribi dabūt no tēva, tad piedod citam, nu tā, tad noteikumi ir. Ja tu gribi kaut ko dabūt, nešaubies tajā, ko tu gribi dabūt. Tev jāzina, ka tas ir tā laba lieta, ko tu gribi dabūt. Tas ir, tur ir veselība. Tas viņš nav slikts. Tu tici, ka Dievs dod tev veselību. Dievs jau dod dziedinājumu. Lai gan tev daudz saka, nē, tas ir akums, tas ir iedzimts, tas ir viss, tur viss jau tur nekas nenotiks. Atmet nost to visu. Nē, Dievs darīs. Es jau daudz kārt esmu teikusi pat par pagājušu gadu jau par savu to, šo dziedināšanu, kad man ar kājām bija šie jēlumi uz abām kājām. Ko es darīju? Paldies Dievam, kad Mauriņa centrā varēja uz vēnu pārbaudu, varēja pieraksties tikai ļoti ilgus priekšlaiku. Ļoti ilgs laiks beidzīgs. Un es vienkārši netiek klāt pie tiem aparātiem. Var jau būt, ka es būtu aizbraukusi uz reizi. Nu, tā būtu kaut kā iznāca. Man būtu pateikuši, jā, tur viss kārtībā ir, viss ir jāoperē. Nu, jo vispār es lasīju, kad lasīju internetā, kur parasti visi visu meklē, kur tā patiesība izrādās ir, ja? Tur viss atbilst tam, kas ar mani bija. Pilnībā viss atbilst. Un es jau meklēju naudu, es jau visprasīju, cik aptuveni vajag naudas, es jau meklēju, nu, ja braucam tad uz Mauriņu klīniku, kur pārbaudīs, tur tad lai ir operē, nu, es jau sagatavojos. Tas bija pagājušā gada, 14. jūnijas es braucu. Bet man tas sākas jau daudz agrāk, man sākas aprīlī kaut kur viss šīs lietas, ja? Un tur varēja pieraksties tikai lūk uz šo te laiku. Bet visu to laiku es darīju, es pavadīju. Un šī te, nē, vēlca, ir izlas internetā, ir. Nē, Jēzus Kristus vārda, lai mana āda atjaunojas. Lai mans asins atjaunojas. Es piesaucu Kristus asins uz savām asinām. Es zinu, ka ja asins uzlabojas, tad viss ķermenis uzlabojas. To bioloģiju vispār māca arī. Nu, dakteri zina to. Ja tev asins sastāvs ir pareizs, tad viss organisms pats atjaunojas. Dievs mums ir radījis brīnišķīgus. Viņš mums ir radījis paši pietiekamus. Viņš mums ir radījis tāds, ka mēs paši atjaunojamies. Tas ir vēlns, ja mērķi teica, tu neko nevari, tu nomirsi, tikko tu esi piedzimis, tev jau saka, tu nomirsi jau. Bet tā nav. Tev kaut kas ir noticis ar tavu ķermeni. Nepieņemt, ja tu esi atnācis, ja tēvs tev ir ievilcis savā namā jau, mēs varam teikt, ne mēs paši tā atskrienām. Viņš mums var teikt, ir paņēmis pie rokas, nu, ja mēs ļāvamies, viņš mums ieved Dievu namā, ja? Savā tēvu namā. Nemūs no šī namā. Paliet šeit. Es atkal mēs runājam par to. Patiesības gars. Izved cauri šie labā un ļauna atzīšanas tiem dārziem, izved cauri mūs, saprot. Nemocies ar sevi, tas ir labs, tas ir slikts. Nē, tu zini, kas ir labs, un ir lietas, kuras tu vari izdarīt, un tev ir jāizdara. Jo tu viegli to var izdarīt, kāpēc tu darīt citādāk. Bet tur, kur tu vairs nevari, tur tev nāk svētais gars palīgā. Viņš tāpēc tik mums ir dots. Lai mēs šodien pateikt nē tumsai, nē atkarībām, nē kaut kādām tādām lietām, jo svētais gars tev liecin iekšā, ko tev nevajag, bet tu dari to. Es gribu teikt, šodien tā, sabuntojamies pret tumsu, sabuntojamies pret pašu nosodīšanu, sabuntojamies pret to, ka tev kāds galvas ir, tu nekas neesi, tu neko nevari. Un tad ir tāds vārdiņš, ziniet, pasaulē, jāsamierinājās. Nu, samierinies ar savu slimību, sadzīvo vēl labāk, kā var slimību sadzīvot.
Jo viņa jau tev ved nevis uz dzīvi, bet uz nāvi, vispār tik šausmīgs melus, vispār kur izdomāt tādu vārdu salikumu. Sadzīvot ar slimību. Ar viņu nevar sadzīvot, viņa jācīnās ir. Nevis jāsadzīvo. Tas nav nevis īsti sīva, ka man jāsadzīvo ar viņu. Pareizi. Es atsekos no šitā te piedzīvotāja. Tu ir liecināt? Nāc šo pliecinu. Viss magnētiskās rezonanses un kad tur cilvēki vispār bija šausmīgā stāvoklī, kas to uzzināja pirmo reizi, bet es jau biju aizgājusi uz bibliotēku, izpētījusi visu medicīnas un zināju, nu tā pieņēma, ka tā tas ir un es neko daudz nepārdzīvoju, bet mums tur uzdāvināja tādu kartiņu. Tad dzeltenas fons aizmugurē sauli, vientuļu zils ziediņš un uzraksts tāds. Šī diena ir tavas nākamās dzīves pirmā diena, un mums tur arī tikai to dzina iekšās samierināties, un cilvēki dzīvo, un citi nodzīvo vēl tik ilgi, un tik ilgi, un tik ilgi. Un kad es vairs nebraucu uz to slimnīcu un neārstējos, tad man palika tiešām labāk. Egils ir man liecinieks, ka es aizgāju uz slimnīcu ar kājām, bet mājās viņš man knap tā pie rokas turot atved, un tā bija vairākas reizes un vairākas gads. Un doktors Akmentiņš, kas man Ventspilī ārstēja. Viņš nu pat man satika, nu viņam pašam bija insults, satika Mego veikalā, un viņš saka, tu vēl joprojām bez tās nūjas staigā, jo mēs pirms tam runājāmies vienu brīdi. Es saku, jā, doktor, kopš pirms lieldienām. Viņš saka, es dzirdēju par tevi, es dzirdēju tavu stāstu. To mūs felšera stāstījusi, jo viņi kaut arī ļoti labi felšera, tad ķikono, bet viņi jau arī netic. Viņi tā skeptiski uz man, nu, ap putniņiem arī palikus. Labāk ap putniņiem nekā ziliem ziediņiem, ja? Ko? Amen! Amen! Tāpēc, ka ja tev visu laiku stās samierinies, ja? Bet Dievs saka, nē, cīnies. Es tev dod ieroči, šis ir zobens. Saprat, zobens, kad tu viņu pasīst to grāmatu, tu padomā, tas ir zobens. Tad, kad tu skaties to krustu, padomā, ka tur ir tava brīvība. Tu kareiz atnāk dienamā stāvēt pie altāra un skaties uz krustu. Es tāpēc gribēju, lai šeit arī krusts ir. Jo reizam cilvēki aizmirst, kas tur vispār bija. Tad eiforijā dzīvo. Kas tur notika pie krusta? Jo Kristus teica, kad jūs esat mani kopā, kad jūs esat kopā, tad laužat maizi, atcerieties manu nāvi. Viņš ir miris par mums, mūsu grēku dēļ, tā kā Patriks teica. Mūsu nepaklausības dēļ viņš ir miris. Lai mēs varētu iet paklausībā, viņš ir Dievs svēto garu, kas vedīs pa šo paklausības ceļu. Mums ir jātot tik daudz sevī gribas spēku, paklausības, lai mēs pateikt, es iešu pakaļ svētām garam. Es viņu sāku meklēt pa īstām. Es zinu par Dievu kaut ko, bet es gribu iepazīt Dievu. Un tas ir tikai tā, ka mēs ejam pakaļ svētām garam. Pat mūsu laikā. Mēs zinām, ka tur bija tāds moments, ka tur tauta mira nepaklausības dēļ, tāpēc, ka viņi sacēlās pret ar savu kurnēšanu. Viņus sāka čūskas kost. Nu, tur 23 tūkstoši aizgāja bojā. Tad mūsu griezās pie Dieva un teica, ko lai dara? Piedot šai tautai nepaklausīgai, kas vienmēr pret tevi dumpojās un spurojās, un viņa neusticējās Dievam. Viņos joprojām bija vecais cilvēks palicis, vecais kāds, tas, kurš negrib uzticēties Dievam, tas, kurš šaubās par to, ka Dievs ir. Nu, nevis tā, kā ir vienkārši, bet viņš var reāli palīdzēt tev, saprot, kā tas ir. No sākuma, ja tu vienkārši redzīsi, ka viņš vispār ir. Pēc tam tu sāc saprast, ka viņš ir. Un kā es pagājušos vēdien runāju, ka tas ir ceļa sākums. Tas ir tā, iziet aiz Ventspils robežas, ja? Nosēties pie robežas, nu, pārkāp pār robežai. Pateikt, nu, ar to, Ēzu, es mans kungs, mēs pārkāpam robežai pār, bet nesat ceļš mums vēl jāiet. Tāpēc divvārdē teiks, ja tu nepagursi. Ja jūs nepagursiet. Ir ceļš ejams vēl. Un tajā ceļā atkal jaunas lietas nāk mums priekšā, mums atkal jāatrod vecais cilvēks. Kas tas ir? Nepaklausība, neticība. Metam prom, ejam iekšā ticība un paklausība. Un Dievs saka, ja atnāk cilvēks, pie viņa atnāc jaunais, un saka, kungs, kas man jādara, lai, nu, es varētu būt debesu valstī? Viņš saka, nu, tur ir desmitās tiesas jānes, tur ir jāziedot, tur ir jāslavē, jābūt Dievu namā, jāzina likumu. To es visu zinu, to es visu daru no mazotnes. Kas man vēl pietrūkst? Viņš saka, kas vēl pietrūkst?
Jēzus pasaka, atdod savu visu bagātību. Atdod savu bagātību, atdod prom, atdod samaini pret ko? Pret to, kas ir Dievā. To, ko tu vēl nezini, kas tur viss ir vispārīgi. Tas, kas tev jāapzina. Tas, ko mēs runājam, ka lai mūsu kļūtu mazāk un viņa, mūsu, un viņa kļūtu vairāk manā dzīvē. Kā? Kad vairāk es sāku ticēt tam, ko mans prāts nespēja aptvert reizim. Ja? Un tad, varēs, tad tas, tie pirmie mēģinājumi, kad tu teiksi, nē, nē slimībai, nē, nē kaut kādai notikumiem, nē nabadzībai, nē atkarībai, nē es atsakos, Jēzus Kristus vārdā es atsakos. Nu, ko tie vārdi dos? A tu pamēģini. Daudziem ir Dievs. Daudz liecības te varētu dzirdēt. Daudziem ir Dievs. Vai pamēģināt? Mēs esam tādā, aizgat tādā, zin, tādā pasaules, tādā pasaules, tādā migliņa, tādā, tādā nedaudz tādā skurbumi. Zin, kā pasaulē patīk tā būt skurbumiņā tādā. Nu, nē, nu, tur koktēlīt vajag, vajag vēl kaut ko. Tāds skurbumiņa vajag. Kāpēc? Nu, tu nejūs, kas ar tev notiek. Nu, tu tādā pusmiegā būtu tādā, nu, tādā transā tādā kaut kādā, ja? A Dievs saka, atmodies! Es nevedīšu cīņā. Tā būs cīņa. Tas nebūs tāds, atnāks pie Dievu viss tā ļengā notiks. Nē, tu kļūsi stiprs. Tu kļūsi stiprs savā ceļā. Un tā ir vienkārši Jēzus Kristus. Viņš ir devis mums visu, lai mēs varētu iet par šo ceļu. Jā, likums ir, un jā, tu viņu nevar piepildīt. Tieši tā, tu nevar viņu piepildīt, bet tevi svētais gars dod. Un viņš vedīs tev pa šiem ceļiem. Un viņš zinās, kur un kā un kā. Pat, ja būs dakteri tavā ceļā, viņš arī vedīs pie dakteri. Es nesaku, ka vispār dakteris nevajag. Bet viņš tad vedīs tev. Man bija brīnišķīgs dakteris, kurš man daktere, kad man pateica šī Sandra. Bet jums vienā viss kārtībā. Akums, es biju gatavi viņu bučot. Man bija neērti tikai. Es tikai man visi iekšā dziedē, slavu Dievu, tavs brīnums ir noticis. Jo tu jau eju to, tu vēl īsti nevar saprast, nu, Tagad tur aizdzīgs ir viss, bet domāju, nu, zini kā, un tad tev labkārt visu, nu, jā, jā, vajag, vajag, visu vajag, zini kā, vajag, visu vajag. Nevajag, vajag Dievu, vajag šo trako ticību vajag. Bet, lai tu viņam varētu traki noticēt, tev jāzina, ko viņš vispār runā. Tev ir jāizlas šis vārds un jāpārdomā viņš. Tev ir it kā jāieņem un tad tā kā jāatgremo vēlreiz pie savas dzīves un saviem notikumiem. Viņš palīdzēs tev, tu viņš nevar. Nevar. Dievā saka, tavā nespēkā mans spēks varens parādīsies. Un tas ir zobens. Un tu krīti atkāp, saka, nē, manā dzīvē Dievs spēks varens parādās. Varbūt tik, būt tik, pēc tam tik, pēc tam tik, pēc tam tik, attiecīgos dažādās. Un būs atkal jauna joma tavā dzīvē, kur tu pateiksi, man tu nav spēka. Vispār nav spēka. Un atkal Dievs saka, pagaid, mēs tuliņās sauc mani palīgā. Mēs to viņu kopā šo lietu risināsim. Nav naudas. Risināsim. Jā, varbūt būs kaut kāds moments, kad kamēr tu atzīsti to patiesību pilnīgi, tu būs pavisam nospiests. Tad tev jāatzīst tā patiesība un tu celsies augšu. Jo kamēr tu neatzīsti viņu, kamēr tu nemeklē viņu, viņš tev nevar palīdzēt. Nu tā ir iekārtots. Tā viss ir iekārtots. Tu nevar pārtaisīt Dievu, nolikt likumu un gribēt citādāk. Kāpēc mums gribas, lai Dievs būtu citādāks? Kur tas Dievs ir? Kāpēc viņš ir tāds? Kāpēc viņš ir tāds? Nu, tu nepārtaisīsi to. Tas ir tas dumpīgums mūsos. A, kāpēc šitā? Kāpēc tā? Kāpēc tā? Tu labāk uzrā, kāds viņš ir? Kur tu savu dumpīgumu panāks? Bet mums ir tas dumpīgums mūsos iekšā šī nepaklausība, šī grēcīgā daba. Tu neesi tāpēc grēcīgs, ja tu dar kaut kāds konkrēts grēcīgs darbus. Tāpēc, ka tu vispār neklausies Dievu. Tas ir tas grēcīgums. Jo viņš tev varētu izvest cauri tavai dzīvē brīnišķīgi. Tu varētu savā dzīvē sasniegt tos augstumus, kas tev jāsasniedz. Bet mēs esam ļoti daudz cilvēku, kas nesasniedz šos augstumus. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs neklausamies. Mēs negribam dzirdēt viņu. Un šis vecais cilvēks, viņš paliek mūsos diezgan daudz arī tad, ja mums uz pies ir rakstīts Jēzus Kristus bērns. Vienalga, mēs paliekam šajā nepaklausībā. Un es gribu teikt, ka tiesu šodien aicinu iet tālāk. Sadumpojies pret vēlnu, sadumpojies pret tumsu, sadumpojies pret visām negācijām tavā dzīvē, sadumpojies pret problēmām un nedomā tajā brīdī, kā man risināt problēmas. Meklēt Dievu vārdā. Dievs, kur tu man teiksi, kā man jādara? Un tas ir tas moments, kad Dievs atnāk tavā dzīvē.
Bet man ir tā bijis, nu, bieži tā ir bijis, ka es sāku darīt pati, es sāku tur visu regulēt un darīt, un beigās man nav spēka, beigās es esmu nervos, beigās man nekas nesanāk, un viss kaut kas pilnīgi liek šķērsam, un tad, nu, liek visi malā, tā es reizēm atnāk te patās uz šo te dievnam, es vienā atnāk te apsēžos krēslā un sēžu, Dievs, kas notiek? Kas notiek vispār? Nu, ko es saprotu, ka es pati pa daudz to stūru paņēmu savā rokā. Kas notiek? Un tu pēkšņi atnāk atpakaļ mieres. Es nesaušu, ka pēkšņi tā, bah, viss kaut kas tur notiekās. Bet pamazām kaut kas sāk risināties. Sāk. Tev ir vārds atnāk, tu sāc stāvēt uz to vārdu. Tu neko nevar izdarīt. Tu arī tā paliec maliņā, un tu neko nevar izdarīt pats. Bet kaut kā lēnām, jā, tu arī pats kaut ko izdari pareizi. Tu pareizā vietā kaut kur redzi, pareizi kaut ko pasaka, pareizi kaut kam piezvan. Nu, kaut kas sāk risināties, kaut kas tās lietas sāk notikt. Tev uzskats vajag kaut ko pateikt, laikam, ja? Nāc pasaka tu. Mēs runājam ne tās šīm lietām. Mēs ar šeit atcerējāmies, ka es arī kā Dievs man izved laukā no tās darbvietas, kur pēc tam mafija bija. Es sadzirdēju Dievu kā, es vārdu, es izlasīju vārdu. Es vienkārši lūdzu Dievu, lai Dievs runā, es pat nezināju, ka tad arī kaut kas notiks. Bet tad, kad es lasīju, ka tur lauz ārā, tu es nepateikšu, kur rakstviet, ka tur šos te žogu, lauz žogā to caurumu un eit caurai ārā, mūc ārā, un es pēkšu sapratu, ka man jāiet no darba projām. Es viņš nezināju, ka vispār, kas tur notiek aizmugurē. Es nezināju, ka notiek kaut kāds sarunas ar kaut kādu mafiju, es nezināju, ka tur notiek tādas lietas, neko nezināju. Bet es laicīgi aizgāju. Es aizgāju tieši nedēļu pirms tā mafija tur ieradās iekšā. Nu, pirms viņi pārņēma to visu. Ja es būtu ar savu raksturu tur bijusi tajā brīdī, es nezinu, vai tās pistoles man būtu tur apturējuši. Nu, jo es jau nestāvēju klusi. Man tāds raksturs. Dievs man aizvāc laicīgi projām. Jo pirms tam šo direktoru, es viņam liecināju. Viņš pieņēma Jēzus Kristu gan, bet viņš pēc tam aizgāja par citu ceļu. Viņam bija iespēja interesanta tāda. Piegriezties Kristumu un, teiksim, nākt ar mums kopā uz draudzi, tur diezgan daudz cilvēki nu, sāk ticēt Dievam. Viņš diezgan daudz no viņiem šodien ir dzīvības avotā. Tāpēc, ka tā bija tā draudze, ka mēs toreiz cēlām. Bet viņš tomēr, viņam bija arī otrs avots blakus bija, un tas bija burvis viens. Un viņš beigās pieņēma Jēzus Kristu par savu kungu, būdams kāda krievu mācītāja mazdēls, pats, ko viņš atzinās, ja? Viņam bija patiešām dotības, varbūt, sludināt evaņģēliju. Bet viņš piegriezās šīm burvīgajām lietām, un beigās viņš pazuda. Viņš vispār, nu, viņi neatrada vairāk. Viņi tur mocīja un vadāja un visādas lietas darīja, un beigās viņš pazuda kaut kur. Varbūt pie Kristus var būt kaut kāds lietas, var darīt, un beigās tu var pazaudēt to, ko tu esi iegūs. Tas arī iespējams, bet svētais gars ved. Halleluja, tiešām tā. Un tā kā mācītā Ines jau saka, tas krusts nozīme, tas ir mūsu dzīvē tiekties uz priekšu, iet un nepazaudēt to krustu, to nozīmi. Un man dzīvē jau, es pārdomāju par sevi, domāju, man būs jau 1. Jūnijā, jūlijā ir man arī atgriešanās, kad es pieņēmu Jēzus par savu kungu un pestītāju, man būs tas 2001. Gads ir. Man būs jau 13 gadi kopā, ka es esmu pie Dievu. Ne? Mums visu laiku ir jāskatās tiešām uz to krustu un jāseko. Un kad teikt, tev jāieņem tas dzīvais vārds vispirms ir sevī iekšā. Ne? Un tu dzīvo un tu maini sev iekšē un tu tiecies, lai tavu dzīve, ka teikt, būtu pilna šo svēto garu. Ne? Un tas ir tas pats svarīgākais mūsos atrast, mūsos būt šis spēks, ne? Ka mēs staigājām viņu priekšā šajā godībā, slavā ne? Un ieraudzīt savā dzīvē. Kā Dievs darbojas, un mums arī tāpatās ģimenei tāda vien tāda liecība, mums Lindai bija pēkšņi vienu dienu atnāk, nu, no sēc, ienāk istabā iekšā, un arī viņai, nu, sāp kāju, mēs skatāmies, nu, sapampus tā kāju, un rīt pamožās rokas jau sapampuši tāds, un tam mēs, nu, kas tas tāds ir, zinu, aizbraucām pie ārstiem, neko nevar pateikt, zinu, tam es sazinājos ar Inesi, es iepriekš dienā biju aizbraucis projām, visu dienu nebija, nu, laika tur, un tad atbrauc mājās, nākamā rīta viss jau pamožās, visu tādu plēnku, nu,
sejas tāda, nu, pleķi tāda liela, pa visu ķermeni, var teikt, tāda, ka tāda piebrieduši viņa. Tāda, un tad mēs aizgājām atkal pie tā ārsta, no ārsta neko ne, bet pirms tam mēs runājām ar mācītāju, saka, laužiet kopā visus tos vārdus un atsakaties. Un mēs tiešām, mēs paņēmām svēto vakarēdienu pirms braucot, viņa visi tie pleķi bija, un mēs lauzām svēto vakarēdienu, mēs piesaucām Jēzus Kristus asins par to, par visiem tiem daktariem, kur mēs braucam, tad izrakstīja bija jāizbrauc, nu, kaut kas bija, nu, jāizskalo, nu, caur sā sistēmu. Kaut kādi mēs uzbraucam augšā, pēc tās momenta viss atbrauc mājā, vispār viss pazuduši, visi pleķi, nekā vairs nav bērnā. Ne? Un slavu Dievam, ka Dievs ir tas, kas uzklaus kaut kādas lietas, šīs mūsu lūkšanas. Jo mums ir brīžiem jāiestājās ne? Par saviem bērniem, jāiestājās par šiem apstākļiem ne? Un jātic, ka Dievs var darīt šos brīnumus. Un, ne? Un tur kaut ko vēl tur teica, kas varētu būt, viss kaut kas, ko tik nepieminē. Un, ne? Pēc tam es vēlāk runāju arī tā kā, nu, Roma, savas mammas. Viņa teica manam brālim, viņš kā netic, bet viņam arī kaut kas ir bijis tāds pats līdzīgs. Pumpa, viņi braukuši ilgi uz slimnīcām ņēmušies kaut kādu vēl laiku, nu, diezgan ilgu laiku esam braukājuši. Viņam esot bijis uz Ventspili kaut kur jābrauc pie kaut kāda daktera. Ne? Bet es gribu teikt to, ka Dievs dar šos brīnumus, viņš paņem nos tev, notiekās viss, tikai jāiebrauc kaut kāds šodien pēdējā dienā, kaut kas tur jāiepilīna vēl ir, nu, tur vienās jāizskolo, kas, un tā, tad slav Dievam, ka Dievs uzklaus mūsu lūkšanas, viņš redz, viņš nāk mums palīgām visās lietās, ne? Mums tikai ir, kad teikt, ka mācītā jau teica, ir jālūdz un jāpavēl šiem apstākļiem mūsu dzīvēs atkāpties, ne? Vai nu kaut kāda darba apstākļa, vai kas kaut kādas lietas, un es savu dzīvi, tu gribi piedzīvot, mums ir jāpavēl, ne? Jāpasaka, un jāiestājās, ja? Kas iestāsies, kas cits, ne? Nenāks jau kaimiņš un iestāsies pa, nu, pa tevi, ne? Mums pašiem jāiestājas, mums jāgrib ir šī griba un jālauž savā dzīvē, iztās lietas, pirmkārt sevi, ne? Es gribēju padalīties ar Dievu vārdu. Tas Salomona pamācības. Es vakar kā kuldīgā tā padalījos ar to, kas manā sirdī ir, par ko es pārdomāju. Un te arī teikts ir. Salomona pamācības 20. Nodaļa. Te pirms tam var teikt 19. Pantiņā ir tāds arī tāds, nu, tāds gudrs teikums, jo Salomona pamācības ir iekšā, ja viņi lasa, tur ir daudz gudrības ir iekšā un tādas sfēras, ko tu var sev paņemt. Es personīgi šo lasīju, es viņu pārdomāju, kaut kādā es no rīta vienkārši pamodos un es vienkārši lasīju šo te, un es viņu pārdomāju kaut kāds, nezinu, stundas, domāju, o, jau tik vēls, jau atceļās augšķi, nu, jau jātaisās prom ir, zin kā. Un tagad tu to pārdomā, to vārdu, kas tavā sirdī, tad tu viņu sāc domāt un tu tajā pieaudz. Un te arī teikts ir. 19. Nodaļā un 20. Pantiņā. Paklausi padomam un iedziļinies audzināšanas pamācībās, lai tu pēc tam būtu gudrs. Es varēju nepaklausīt vispār Ines, ko mācītāji teica. Es varēju, nu, izdarīt, kā aizbraukt, un mēs nedarīt šo svēto vakardienu nelaust mājās. Bet ja tagad tu paklausi kaut kādām lietām, tu izdari to, ka Dievs arī svētīt tev uz šo paklausību. Jo mēs jāpaklausīt Dievam, šim svētiem garam, ko saka, un tāpēc, ko pravieši vai mācītājs saka. Mums jāpaklaus šim Dievu vārdam. Te arī teica, paklausi šim padomam, jo tas pēc tam būs tev, nu, tā būs tava gudrība, ko Dievs grib dot mums. Ne? Un tā tālāk 20. Salomona pamācībā ir teikts arī no 12. Pantiņa. Dzirdīgu ausi un redzīgu aci, abas divas dara tas kungs. Ne? Jo Dievs ir tas, kas tev dod šo dzirdīgu ausi un šo redzīgu aci tavā dzīvē. Ne? Ja tu pēc tā tiecies un lūdz, Dievs tev dod šo gudrību. Ne? Un tad tālāk ir nemīli miegu, lai tu nekļūtu nabaks, lai tavas acis pats tavai būtu modras. Es pēc šī te palīkās, man tas viens teikums iekrīt manā sirdī, un es to domāju, pārdomāju savā dzīvē. Kā tas ir, Dievs? Ko tu gribi no man to pateikt, lai tavas acis pats tāji būtu modras? Ne? Jo mums jābūt, un tad pirms tam ir teiks, nemīli šo miegu. Es kā man dzīvē nav tā, ka es tur varu gulēt, cits var gulēt, nezinu, vispār tur līdz 12. Vieniem pa dienu tur var mielīgi, nu, nogulēt. Es nezinu, es nevaru, man kaut kā, nu, man jau viss, es kaut kā parasti jau rīties augšā, un man gribās jau kaut ko darīties. Bet kāds cits var, bezgrib runāt šodien, nemīlu šo miegu, šo Dievu vārdā, kas ir teiks, kad es to saprotu, nemīlu šo miegu, lai tu nekļūtu nabaks. Es domāju, ka tas ir domāts vairāk uz šo Dievu vārdu.
Ne? Nē, es nemīlu vairāk gulēt, bet centies šo Dievu vārdu, lai tas būtu tevī pilnvērtīgs, lai tu var pieaugt tavī. Un tad iekšēji kļūst tava bagātība. Ne? Nevis, ka mēs skatāmies ot, uz kaimiņu, ot, tas tur tam ir tas, tam ir šitas, ne? Vai nu uz kolēģiem, vai nu kāds vēl tur tā tālāk. Ne? Bet Dievs, ka skaties uz pirms iekšēji sevi. Lai tu kļūtu bagāts, tev vispirms jābūt iekšēji bagātam, ir Dieva gudrība. Ne? Ja mēs esam iekšējā Dieva gudrība bagāta, ne? Tad pārējās lietas mūsos pašķirsies, pavērsies mūsu dzīvē šie ceļi. Ne? Un te tālāk arī ir teikts, ne? Lai tavas acis būtu patstāvīgi modras. Ne? Uz ko tam mums, mēs ko tam mēs sargāsim šo? Mēs nevaram, mums jābūt galvenām ir šī modram uz Dieva vārdu. Ne? Lai šis Dieva vārds būtu stiprs, spēcīgs mūsos, iekšēji būtu šī bagātība mūsu sirdīs. Ne? Jo mums jābūt modriem arī šo Dieva vārdu lasīt, ieņemt sevīs šo vārdu. Lai mūsos būtu šis stiprais spēks, ko arī mācīt, lai šis svētais gars būtu dzīvs mūsos. Ne? Un tad tālāk arī teikt, tad tev maizes pietiks. Jo tāpēc komatiem, nu tā, jo saka, nemīli miegu, lai tu nekļūti nabaks, ne? Lai tavas acis pats tev būtu modras, tad tev maizes pietiks, jo ja tu savā sirdī sakrās šo Dievu bagātību, šo Dievu gudrību savā sirdī, tev pietiks tavai dzīve, viņš tev dos gudrību, viņš tev dos saprašanu un izdošanās visās lietās, viņš dos šo gudrību, un tad tālāk ir teikts, es tāds pantiņas ņem ārā, es to sev Es vienkārši rakstīju pārni, un te teic, tālāk 18. pānta, teic, nodomi īstenojas, ja tos virza gudru ziņu, arī karš jāizskar ar dziļu prāta un gudru padomu. Jo Dieva vārds saka, nodomi īstenosies, mēs par saplām, bet nodomi dod šo gudrību izdošanos Dievs. Ne? Dievs ir tas, kas dod šo gudrību un izdošanos. Un 27. pantiņā teikts, tā kunga gaismeklis ir cilvēku gars, jo Dievs ir mūsos. Ne? Un šis svētais gars ir mūsos, un Dievs grib, lai mūsu, mēs esam šis te, kad teikt, šis, nu, viņš saka, tā kunga gaismeklis, cilvēku gars, ja mēs esam tā kunga gaismeklis, mēs esam tas, kas var aiznest šo gaismu pasaulē cilvēkos, ne? Lai cilvēks var mums var ieraudzīt šo te, vai tavs kaimīš var tevi ieraudzīt, ne? Ka tevi ir nevis tā materiālā tā bagātība, jo viss pasaulē skatās šo materiālām lietām, šī materiāla lieta bagātība, bet lai tavs kaimīš vai no daru kolēģis ieraug tevi šo bagātību, kas ir šī bagātība, kas ir Dieva bagātība, ka tu var cilvēku stiprināt, ka to cilvēkam pateikt šo svētības vārdu, vai nu, to cilvēkam var iedrošināt kaut ko un tādā veidā, jo Dievs grib, lai mēs iemantojam šos cilvēkus. Ne? Es man kādreiz es teicu un atnāca tā prātā, kad es vienreiz, kas liecināju, mēs tāds kaimīši bija tāds vecā māja, kur dzīvoja un viņš parasti bija tāds dusmīgs, tāds neapmierināts. Mēs, kad augšā remontējam, mēs viņš skrēja augšā līdz piektām stāvām, un vienmēr teica, ko jūs te tur, nu, tur nu, tais remontes, tur urba, vakarās bija kaut ko darījās, viņš parasti, tāds neapmierināts bija. Un tad vienreiz sieva brauca mašīnu, uztūmās viņa mašīnai virs un sasita lukturu, nu, saplēsta lukturu, tā viss, nu, beigts. Un sieva aizbrauc, viņam neko nepamanīja, bet es augšā izstāvā dzirdēju viss, kas notika. Es tikai jūtu, kaut kas skatos lejā, zin kā, redz, jā, lukturu saplīsts, un tā. Ir kā neviens neredzēja, domāju, nu, kā mēs, ko rīkosies, nu, tā, arī Dievs pārbaud tādās lietās. Tad mēs dusīs iemzina atbrauc mājas, viņai sāk, nu tā, un kom darīs? Tā kā neviens neko nav zvanījis pie durvīna acis un neko nav teicis. Bet domāju, tomēr, nu, darīsim tā, kā Dievs saka, darīs taisnīgi, rīkosimies taisnīgi, darīsim pēc sirdsapziņas tīrākas. Mēs noejam lejā, tā vakarā, zinu, zvan pie durvīna šķiet kaimiņa. Saka, nu tā gadījās, mēs braucām, nu, uztūmā, nu, uzbrauc virsū tavai mašīnai un nu, saplēst to lukturu. Viņš saka, nu jā, es domāju, kur es dabošu jaunu lukturu, kur es ņēmušu, un tā tālāk. Un, zin, kā, tā viņa dara mašīna, man tagad arī bija. Un tā tur. Un tad mēs viņam teica, labi, mēs nopirksim vietā jaunu. Mēs arī nopirkām vietā jaunu, pa 35 latiem tajā laikā bija. Un atvedām viņam tas kaimiņš, viņš parīk laimīgs, viņš kā nāc, čau, smaidī pa gabalu, viņš mums, nu, jau bija savādāks, jo tādā veidā mēs varam arī iemantot, ne, caur kaut kādām lietām, ne, un tāpēc Dievs skatās mūs ir, lai mēs būtu šie, tie, lai mēs aiznest citos šo dievišķo gudrību, šo dievišķo bagātību, taisnīgumu, lai taisnīgumu, jo cilvēki ieraudzīs tevī šo te, ka tu esi savādāks. Ja Dievs saka tikai maini savu iekšējo šo raksturu, lai šī bagātība mūsos iekšēji mainās ar šo Dievu
vārdu. Dievu, jo tā būs tā bagātība. Un pēc tam arī tās pārējās lietas piemetās mūsu dzīvē klāt, arī tās materiālas. Bet ja tu, ja tevi saka, nemīl šo miegu, kas ir šī nemīl, lai tu nekļūtu nabaks. Ja mēs pārāk daudz mīlēsim šo pasauli, vēl kaut kādas lietas, un negribēs, tu fakts, ka tas tev, nu, tu izsīks tev, tu izsīks no tām lietām. Ne? Bet ja tu meklēsi šo savas acis vērsi uz šo, tās acis būtu modras, bet šī Dieva vārda, tad tev pietiks tavai dzīvei, tev būs gudrība veiksme, viņš dos izdošanās. Es to personīgi piedzīvoju savā dzīvē, un es tā pārdomāju, ko Ines arī vārdu runāja par šo krusu, par šo Dieva nozīmi. Es tiešām, ka es skatos uz sevīm, pārdomāju visu to laiku, ka es tiecies visu laiku savā dzīvē pēc Kristus. Un es gribu, lai manā dzīvē būtu šis Dievs, es gribu Dievu priekšā zemoties, paklausīt Dievu vārdam, ne? Un es redzu to paklausīt, ka es to soļu, es redzu, ka manā dzīvē tas nes arī svētību, ka manā dzīvē ir šie rezultāti, kaut kādi ir šie augļi, un kad es pieaugu ar kopā ar Kristu. Ne? Un tas galvenais, tas nozīmē, lai tas vārds mūsos būtu dzīves, nevis tas, kas mēs izsīkstam visu laiku, lai tad, bet tas, tā kā mācīt, tad mēs nesam šos augļus kopā ar Kristu. Ne? Vai nu tas ir tavā mājā, pilsē, kaimiņos, ne? Ka cilvēki ir auga, ka tu tādā veidā var, nu, nes savā dzīvē šos augļus kopā ar Dievu. Ne? Un Dievs ir tas, kas mums dod šo gudrību visās lietās. Salomona pamācībās ir daudz šīs gudrības, kas te ir teikts. Te tālāk ir teikts 21, bet tas kungs svēr sirdis. Tam kungam labāk patīk, ja kāds dara ko labu un taisnīgi. Dievam tas patīk, ja mūsu sirdīs dara šo taisnību, vai ne, šo Dievu vārdu, ka mēs to lietojam savā dzīvē un piepildam to vispirms sevi, vai ne, nevis, ka mēs pielīdzinām kaimiņam, vai ne, tas dar šitā un tā, bet Dievs saka, maini sevi iekšēji. Un ja tu piepildi savu iekšējo sirdi šo dievišķo gudrību, ka tu esi modurs uz šo Dievu vārdu, nevis uz tā kā mācītāji teica, ne, visu laiku no datoru, tad tas vairāk interesē kaut kas, bet tev interesē šīs Dievu vārdas tavā dzīvē. Tas ir tas, kas tev cels ārā, ne? Un es zinu, ka man dzīve ir izmainījis, noturējis, es jau vakar kuldīgā teicu, ka es tap brīvs no visiem šiem alkoholiem, no šiem dzeršanām, man dar tas brīvi, kas man atbrīvs, kāpēc man tas vairs neprasās, jo es esmu laikas kalpošana, es sekošu šim Kristum, es sekošu šim Dievam, ko Dievs ir teicis savu vārdu, sekojiet man un piepildīt šo evaņģeli par šo zemi. Ne? Tas ir tas, kas dar man brīvi, un tas man dar laimīgi, man paši tas dar prieku, ne? Un tas ar, es to novēlu, ka vienam atrast šo dzīvo spēku, ne? Šo dzīvo avotu viņā. Ne? Un nepadās arī šie upurs, ko mēs nesam Dievam. Ne? Pirmais Dievs saka, atnes sevi kā upuru. Ne? Un tas būs liels upurs, ka tu sevi lauzi vispār Dievu priekšā. Ne? Tu atsakies no tā, tu atsakies no tā, tu atsakies vēl kaut ko no kā, tu vēl no kaut kā lauži. Un Dievs redz tavu sirds šo upuru, ko mēs laužam. Iekšēji, tu kā mācītāji teica, ne? Ka šī nepšo nepaklausība, ne? Ka mēs nepaklausam tam un tam un tam. Ne? Bet Dieva vārds arī mācis salauzt to Dievu priekšā. Tas būs lielākais upurs. Un viens otrs pēc tam ir nākamais upurs, ka mēs nesam atraujumu no sevī, ka tu savā dzīvē grib redzēt šies izaugsmes, kaut kāds pieaugsmes. Es daudz savā dzīvē nes šos upurs, neskatoties, es pirms sev salaužu attīrīju savā dzīvē, ka es nācu pie Kristus, lauzu sev savu raksturu, mainījos Dievu priekšā, svētojos Dievu priekšā, ne? Un es reāli no sevī mēs nesam arī šos upurs. Un es redzu, ka dzīves caur šiem upuriem, caur desmitām tiesām, ko es nesu Dievam, es redzu savu dzīvē, ka tas ir tas rezultāts, kad Dievs došu apsargā. Ne? Man jau tas ir 13 gadus, kad es to daru. Varbūt tas pirmais gads bija tāds, kad es vēl nu, domāju to, es nesapratu varbūt, bet tā kā es sapratu to, tad es varu daru jau, nu jau varētu teikt, 12 gadus es to daru jau obligāti, man tas nesagādā dzīvē. Nu, tā, cik citi saka, oj, tur grūti ir atnest. Ne? Bet man tas ir svēts Dievam, jo Dieva vārds arī saka, tad, ja tu man mīli, tu to darīsi. Ne? Un ja tu mīli pēc otru, taču vienmēr viņam palīdzēs, tu to darīsi. Ne? Un es to saprotu tā, ja tu mīli Dievu, tu to dari no tīras sirds, un tu nesi viņam šo upuru no savas sirds, un tāpēc ar desmito tiesu. Ne? Un Dievs ir tas, kas vienmēr apsarga, viņš dod gudrības visās lietās. Arī man darbos es redzu, ka... Nu, Es jau kaut ko liecināju, ka viņš arī dod gudrību visās lietās, kad ir jāpaklaus, kas ir jādara, kad ir jāparakst, kad nav jāparakst kaut kādu līgumu. Ne? To Dievs dod šo gudrību, ka tu nesi Dievam šos desmitos tiesa. Ne? Un Dievs arī apsargā visu daudz dažādās lietās. Mēs varam varbūt katrs sagatavot savu upuru. Ne? Ja tu gribi redzēt Dievu priekšā, tu var nākt un lūgt Dievam teikt. Un sāk Dievam ieliec Dievu rokās savu dzīvi.
Un Dievs redz mūsu lūkšanas, viņš mūs uzklausa. Tā kā jau mācītāji teica, ka to, ko mēs ticībā izteiksim savā dzīvē, atnāks tas, atnāks šie rezultāti. Tāpēc es atceros, kādreiz es strādāju gatarī, un es domāju, es negribu būt šajās skaidās. Un es dzīvu savā dzīvē, tā kā es atnācu pie Dievas, teicu, Dievs, es būšu savādāks. Es iešu un iemantošu, ka tu Dievs sveitīs manas rokas. Jo Dieva vārdā ir teicis, visu, ko vien, ko tu darīsi, Dievs sveitīs tavas rokas. Tev jālūdz arī tas darbs, jo Dieva vārdā to saka. Un tāpēc es redzu savu dzīvi, ka es gāju ārā uz kaut kādu savu tādu biznesu darboties. Es Dievam teicu, dodies gudrības sveitī manas rokas. Nebija jau tā, kā uzreiz, un tev tur bija, kā teikt, lieli, kā teikt, tādi parādi no sākumā, lai tu iet tajā iekšā, un tad vēl vecāks tur saka, ko tu traks, ko tu reiki darbojies kaut kur, bet iekšē Dieva vārds kaut ko cits, Dievs sveitīs, un tagad tu tos pateici, Dievs man sveitīs, mans roks, kaut kāds lūzums notika tajā reizē, toreiz, un sev pavērās viens līgums, ka tu varēji nomaksāt visus savus parādus, bet tev jau bija jau atnācis kaut kāds kontakts, ar kuriem tu varēji strādāt, bet ir kaut kāds periods, ka jāiziet, mums jāpasaka savā dzīvē šis lēmums, Tā kā mācīja teica, jāsalauž tas, lai man šī slimība nebūtu, lai manā dzīvē nabadzība nebūtu, lai manā dzīvē nebūtu kaut kāds grēks un tā tālāk. Tā. Jāsalauž sevī kaut kādas lietas un jāpasaka, nē, tēvs, es iešu, es uzvarēšu visu to, ko vēlns manā dzīvē grib dot, ne kaut kādas lietas, ne, no kā es pats nevaru nekļūst brīvs. Jo svētais gars nāks tev palīgā. Ne? Tikai mums jāieņem šis vārds ne? Un jāpiepild savas sirds pilns ar šo Dievu vārdu. Halleluja tās. Mēs pats ņem šo upuru un tu var Dievu rokās ielietas un saka Dievam, ko tu gribi ieraudzīt savā dzīvē, noliec kaut kādas lietas, ieliec Dievu rokās kaut kādas šīs te lūkšanas. Tāpēc tā, ka šie Markuri bija teicis, ne? Tic šim te neredzamām lietām, tic, ka tavā dzīvē Dievs var dziedināt tev, tic, ka tu ar Dievs var izvest tev ārā kaut kādiem apstākļiem no nabadzības, vai ka Dievs tev var pavērt vēl kaut kādas ceļas, tic, un ka Dievs to var piepildīt tavā dzīvē. Halleluja, Tevs, es tev nāk tavā priekšā, Tevs, mēs paceļam Tevs šos upurus, kungs, Tevs, tavās pret Tevis, kungs, Tevs, mēs nākam Tevs un mazgā mūsu sirdis, kungs, Tevs, kā Tu saki savā vārdā, kungs, Tevs, ka mēs nākam tavā priekšā, Tevs, lai mēs piedodam Tevs tam, kam varbūt mēs darījuši pār Tevs un mazgā mūsu sirds, Tevs, lai Tu, Tevs, var atnākt mūsu šīs ticības lūkšana, kungs, Tevs, lai Tu, Tevs, var atnākt Tevs uz šo ticības lūkšana, Tevs. Kida basola basala badžēja, ka Tevs nāc un nomazgā Tevs, palīdz Tevs mūs attīrīt mūsu sirdis, kungs, lai Tu, Tevs, var atnākt Tevs uz mūsu upuru, Tevs, un pieskarties Tevs, atrisināt kaut kādu šīs lietas, Tevs, lai atnākt Tevs šīs upuru. Sirdīs, kungs, Tevs, ko mēs Tev lūdzam, kungs, Tevs, lai atnāk un piepildās Tevs. Halleluja, sīdaba, korāba, salamanģēja. Eja, sīdaba, lorāba, kelāma, salamanģēja. Tevs, mēs zemojamies Tavā priekšā, Tevs. Mēs attīram Tevs Tavā priekšā savas sirdīs, kungs, Tevs. Lai Tu, Tevs, atnāc uz šīm sirdīm, kungs, Tevs. Atnāc, Tevs, un pieskaries, Tevs. Šķīstī, kungs, Tevs. Nu, viss šī nepareizē, nu, viss tā, kas spiež mūsu sirdi, kungs, Tevs. Atnāc un pieskaries, Tevs. Veido, kungs, Tevs, mūs par svētiem un tīriem, kungs, Tevs, lai Tu, Tevs, mūs var lietot, kungs, Tevs, lai Tu, Tevs, ar mums var izlieties, kungs, Tevs, lai Tu, Tevs, ar mums var izlieties, Tevs, vai tas ir uz kaimiņiem, vai tas ir uz cilvēkiem, Tevs, kur mēs satiekam, kam mēs runājam, Tevs, lai Tu, svētais gars, var atnākt ar mums izlieties un pieskarties, Tevs, šim sirdīm, Tevs, kirabu solaba salaba džarabakei, kirabu solaba salaba džarabakarabu salaba džei, kirabu salaba Es tev pateicos, Tēvs. Tev mēs pateicamies, Tēvs, ka mēs varam nākt tavā priekšā, Tēvs. Ka mēs varam lūk, kungs, Tēvs, un attīrīt, Tēvs. Tu var pieskarties ar mūsu lūkšanu. Mēs ticam, kungs, Tēvs, ka Tu saki savā vārdā, kungs, Tēvs. Ka Tu saki savā vārdā, kungs, Tēvs. Mēs varam pavēlēt šiem kalniem, Tēvs. Mēs varam pavēlēt šiem problēmām, Tēvs. Mēs varam pavēlēt šiem slimībām, Tēvs. Mēs varam pavēlēt šiem apstākļiem, Tēvs. Lai tie iznīks mūsu dzīvēs, Tēvs. Lai tie sabrūk mūsu dzīvēs, Tēvs. Lai atnāk šis uzvars, Tēvs, lai atnāk šis uzvars, Tēvs, lai mēs tiecamies, Tēvs, pēc šī krusta, Tēvs, ko Tu, Dievs, saka savārdā, mēs ejam pēc šī krusta, Tēvs, un nometam nos viss šīs nastas, Tēvs, viss šīs nastas, Tēvs, kas mūs nospiež, Tēvs, kas mūs nokvirsū, kungs, Tēvs, lai tās sabrūk Jēzus Kristus vārdā. Hei, es sako rabā salabā žarabā keja, hei, rabā sikinabā solabā kerabā salabā džēja, hei,
lai nobrūk, kungs tēvs, lai sabrūk, kungs tēvs, lai nokals, kungs tēvs, viņš šīs saknes, kungs tēvs, kas mums traucē, kungs tēvs, kas mums traucē, tēvs, kas mums traucē, tēvs, lai nokalsties, Kristus vārda, lai nokalst viss šie burju zīlnieki nodomi, tēvs, lai nokalst viss skauģu nodomi ap mūsu dzīviem, ap mūsu namiem, ap mūsu bērniem, Jēzus Kristus vārdā, lai sabrūk visu vēl nodomi, kēja, saurabā, karabā, salabā, džēja. Halleluja, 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 tēvs, tu slava, tēvs. Mēs tev pateicamies, tēvs, ka tu tevs sarauj, ka tu sarauj visas važas, tēvs, ka tu sarauj visas važas. Tu pavēl mēs šiem kalniem atkāpties, tēvs, no mūsu dzīvēm, tēvs, un ir šīs uzvars par šī Golgāta krusta, kungs, tēvs. Mēs tev pateicamies, Jēzus Kristus vārdā, kungs. Amen. Halleluja, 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 tēvs. Kita basala manjana masala manjana manjana bakara basina manjana bajai. Sina manora basakala manjana bajai. Kita basala manjana masala manjana bakara basala bajara bakai. Kina manjana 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 bajai. Hallelujah, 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 hallelujah. Kita da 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 šos upurs, kungs, tēvs, pret tevi simt, tēvs. Mēs nākam, tēvs, un ieliekam tavās rokās. Tu redzi, katrs, tēvs, atnes to upuri, kungs, tēvs. Sagrauj katru dzīvē, kungs, tēvs. Sagrauj to, ko vēlns grib darīt, kungs, tēvs. Sagrauj visu šīs važas, visu šos te, ko vēlns grib darīt. Katru kalpu, katru cilvēku dzīvē, Jēzus Kristus vārdā, tēvs. Lai caur šo upuru, tēvs. Lai caur šo upuru atnāk uzvaras, tēvs. Lai caur šo upuru atnāk tavs dzīvais spēks, tēvs, kas salauž, kungs, tēvs, kas var sagrāk, kungs, tēvs, visu to, ko vēlns grib darīt, kungs, tēvs, lai iznīkst viss šīs saknes, tēvs, tas, kas piņās ap katru nāmu apkārt, ap šīm finansēm, tēvs, kas piņās šīs saknes, kungs, tēvs, lai tās sabrūkies Kristus vārdā, lai sabrūkies Kristus vārdā, tēvs, un mēs pateicamies tev, tēvs, par šiem upuriem, ko mēs varam nest, kungs, tēvs, ko tu dodi, kungs, tēvs, un svētīk vienu upuri, kungs, tēvs, svētīk vienu dzīvi, tēvs. Lai mēs varam sēt tavā debes valstībā, lai vien vairāk, kungs, tēvs, lai pieaug, tēvs, lai nāk šie labā tautotie darbi, tēvs, lai pavarās tavi ceļi, kungs, tēvs, par šiem pašiem upuriem, kungs, tēvs. Hinabas solaba, kenabas sina manžana manžēja. Halleluja, halleluja, tēvs. Amen. Halleluja, kungs, mēs tev pateicam par šiem desnām tiesām. Kungs, Jēzus Kristus vārdā. Kungs, lai tevi debesu logi ir vaļā virs Latvijas zemes. Jēzus vārdā, lai šie debesu logi ir vaļā virs mūsu dzīvē, virs mūsu namiem. Jēzus vārdā, lai tev roka pacer no mūsu robežām. Šo postītāju kukrēm, kas ir šī senā čūska, šo vaunu viņa darbus. Jēzus vārdā, kungs, Jēzus vārdā, lai mūsu paliek mazāk. Šīs pasaules pieredzes paliek mūsos mazāk. Kungs, lai tavs vārds piepildās mūsos. Kungs, lai mums nav bailes no tā, ko tu mums saki. Kungs, lai mums ir bailes palikt tumsā, lai mums ir bailes palikt tajā, kur mēs esam, lai mums ir bailes būt šiem zaudētiem šajā pasaulē, Jēzus vārdā. Mēs ceļamies augšā, kungs, šodien. Mēs jau pienesam šīs desmitās tiesas, un mēs zinām, ka tavi logi ir vaļā. Kungs, mēs tiecamies pie tevis. Mums vajag tevis vairāk, Jēzus vārdā, lai drosmīgi ietu tev pakaļ, lai drosmīgi ietu tev pa devis valstībā, lai drosmīgi ietu pa šo dzīvi, lai nebītos no visa, lai nesadzīvot ar slimībām. Kungs, mēs cīnīsimies ar šīm slimībām, Jēzus vārdā. Kungs, dod mums zobenu, kas ir tavs vārds, ar ko mēs varam satīst, sagraut šo čūsku, Jēzus vārdā. Mēs tev pateicamies, tēvs, mēs tev slavējam, kungs,
ka tu pat visvielākajā tumsā, tu atnāc ar savu gaismu un izgaismo jebkuru tumsu. Mēs tev pateicamies, Tēvs, mēs tev slavējam. Jēzu Kristu, tu esi mūsu kungs, Jēzus vārdā. Amen. Amen. Amen, un es gatavs savu kungu paklausīt. Savu kungu paklausīt. Amen. Halleluja. Halleluja, mums nākam lūkšana kastī, kas ir ļoti svarīgi. Nu? Varbūt gribi arī palūkt. Nāciju palūkt. Nāciju, tu tā atnāc. Mīļais debesu Tēvs, manas kungs, manas Dievs, es šodien nāku Tev priekšā ar lielu lūgumu, lai Tu ieskatītos šajā zīmītēs, kur rakstījuši Tavi ļaudis, Tavi bērni, kungs Dievs, Tu vislabāk zini viņu sirdis, Tu vislabāk zini viņu vajadzības, kungs Dievs, ielūkojies katra šajā zīmītē, kungs Dievs, piepildi Tavu bērnu sapņus, kungs Dievs, ieskaties, kādas vajadzības nomulka viņu sirdis. Kungs Dievs, dod viņiem darbu, kuri alkst pēc tā. Kungs Dievs, atbrīvi viņu no parādiem, atbrīvi no slimībām. Kungs Dievs. Mīļais debesu Tēvs, paldies Tev, Tēvs. Paldies Tev, Tēvs, ka Tu esi kopā ar mums. Paldies Tev. Aleluja! Aleluja! Uzvara! Uzvara! Dievs redz mūsu aizlūgums. Mums ir lūdzot, mēs nedrīkstam šaubīties par to, ka viņš palīdz. Tad notiks. Tad notiks. Ja mēs nešaubīsimies. Dievs vārdā. Es tagad gribētu vienu lietu to pateikt, kamēr mēs tas lūksim tālāk. Es gribu nedaudz nobeigt to, ko es jau runāju pirms tam, pirms Oskara. Mums reizēm gribas, ka mēs nostājāmies šī ceļa sākuma, ka mēs pārkāpam šo robežu no vecās valstības uz jauno, debes valstībā iekāpjam. Mums gribētos, lai mūs tā, Dievs mūs nes augšā, zinies, tā ir jau tā kā elevātors, zin, tā, nu pa to trepīti tā nes augšā. Mēs stāvam tā ļengā, nu beidzoties iekāpt tavā valstībā, pieņem tev savu par savu kuru, un tagad nu ved man, nu kā ved, nu pats nes. Bet Dievs saka, nē, tu ies no spožuma uz spožumu, no ticības uz ticību. Uzvars uz uzvaru, un tā tu lēnā nonāks līdz tajā vietā, kur tev jānonāk. Cīņa. Kāda cīņa? Dievs saka savā vārdā otrā laika grāmatā, 20. nodaļa, viņš saka, tev jānāk uz šo kara lauku. Tev no rīta jābūt šajā kara laukā, bet tu necīni, tu nebūsi tas, kas šo cīņu uzvarēs. Es to cīnīšu šo cīņu. Tas būs mans karš, tāpat nav viena cīņa, tas būs mans karš, karā ir daudz cīņu. Karš nav viena cīņa tikai. Čo tas būs mans karš, bet tev ir jābūt tur. Tev ir jābūt tur. Un mēs esam šeit cīņā, tūlījās. Mēs esam šeit cīņā. Nesamierinies ar to, kā tev ir. Nesamierinies, bet atkal, ne tikai to, ko tu gribi. Tev ir jāzina, ko priekš cilvēku dzīves, tavs tēvs, tavs debes tēvs, tev ir devs apsolījis. To tu dabūsi, ja tu nešaubīsies tajā, kad viņš to dod. Ja tu ticēsi, ja tu gribēsi to, ko tu gribi, tev pašiem tas jāpiepilda. Nu, to, ko tu gribi, tikai tu gribi, ja? Bet viņš tev grib visu labu. Un tavā gribā ir daudz no tā, ko arī Dievs grib. Reizēm nedaudz jāatdala tās lietas, ja? Reizēm viņš runās ne tikai par tevi, reizēm viņš gribēs, lai tu cīnies arī par kādu citu. Tikai par sevi. Tas arī tā būs. Viņš grib runāt ar tevi, viņš grib vest tevi. Svētais Gars grib tevi vest. Uz šīm labajām lietām, uz šīm labajām ganībām. Viņš grib vēst tev šai zaļās ganībās. Tur, kur tev visa gana ir. Tur, kur tev atnāk miers, kur šī pasaule nespēja dot. Kur slimības atkāpjas. Kur bērni izmainās. Kur attiecības mainās. Jāmainās ir visam. Nevis jāpaliek kā ir. Nē, nav jāpaliek kā ir. Ir jāmainās visam. Uz labu. Uz labu visam jāmainās. Un tā ir patiesība. Un tas ir tas, ko Dievs grib, lai mēs noticam tam, ka tas ir iespējams, ka viņš joprojām šo zemi var mainīt ar mums, ar mūsu ticību. Un šodien ir lūgums no Zviedrijas.
no cilvēkiem, kuri ir izteikuši savu vēlēšanos būt ar mums kopā, mūsu vienotā draudzē, bet tas pagaidām vēl mums nekad nav izdevies izdarīt tā tīri fiziski, ja? Bet Ulla ar Rolandu, viņi ir viņi tāds kungs ar kundzi, viņi šeit ir bijuši atbraukuši. Un viņi, kā saka, savā sirdī, viņi ir tā kā jaunās paaudzes locekļi, nu tā kā ar mums, jā. Un šodien Ulai ir lūgums pie mums, lai mēs aizlūdzam par viņas veselību, jo viņai ārsts, ir paziņots ar ārsta muti diagnozi, vai ne, kur ir vajadzīga operācija. Un es šodien gribētu teikt, ka mums vajadzētu iestāties cīņā reizēm, kad cilvēks ir slims, viņš pats nespēja, viņam ir pārāk daudz galvā satraukumu, sirdī, nesaprašanas, vēlns sēvē lielāks šaubas par Dievu, vēl lielāks šaubas tajā brīdī vienmēr ir par Dievu, ja? Un viņš tā kā nespēja saprast, viņš varbūt cenšās, bet viņam ir grūti izteikt pat ticībā kaut kāds vārds un Dieva apsolījums. Un tāpēc es domāju, ka mēs šodien to darīsim. Mēs iesim tagad cīņā katrs pats par sevi arī. Un par kaut kādām lietām savā dzīvē, par kaut kādām lietām, kas ir tādā kaut kādā punktā. Kur ir Sanita? Pasauciet uz Sanitu. Man vajag Sanitu. Es domāju, ka viņi nav bērni stabā, ja? Viņi nestrādā. Šodien nav bērni stabā, ja ne? Mums vajag šodien iet šajā. Tagad, Jēzus Kristus tādā patreiz padomā, paprast svētajam garam. Kas ir pats aktuālākais tavā dzīvē? Lai šodien, ko viņš šodien ar tevi kopā grib salauzt, varbūt tavā dzīvē ļoti daudz dažādu negāciju, ja? Kaut kādas lietas ir, ja? Tad patreiz, lai svētais garš tev palīdz izprast, kas ir tas galvenais. Gribēt, lai jūs varat sākt slavēt. Un patreiz es domāju, ka mums ir vajadzīga dziesma iesākumam. To, ko jūs dziedājat. Bez lāstiem, bez grēka, ja? Tā ir pateicība, arī tu esi. Es un tu, mēs esam šī zeme. Mēs esam šī zeme. Un viņa ir, kopš atnāca ir Kristus tavā dzīvē, tu esi bez lāsta un grēka. Vēlns tev saka, nē, tu joprojām esi, nē, tas ir pārē, tu esi sācis savu ceļu. Ar tevi sāk notikt pārtapšana. Tu esi pārtapšanas procesā, varbūt pašā sākumā, bet tu esi pārtapšanas procesā. Pārtapšana ar tev notiek. Pārtapšana. Slimības pārtop, un tavas slimības aiziet, viņš iznīkst. Tev jāpasa savai slimībai, iznīksti, lai iznīkst viss tas, kas ir manī, kas nav no tā kunga veidots. Viss, kas manā ķermenī, Jēzus Kristus vēl, lai iznīkst. Lai iznīkst, Jēzus vēl, lai iznīkst viss. Jēzus Kristus vēl, lai iznīkst viss tas, ko... Ķermenī, Jēzus vēl, lai mēs iestājāmies. Mēs iestājāmies par Ulu, Jēzus vēl, Jēzus Kristus vēl, lai... Šis jaunais sāks, bez plāsti
Dievam tā ir izredzētā. Mana dzīves krīt, visu lāsti krīt, visu lāsti krīt, visu burību krīt. Shut up, I can't have a stop.
siraba keraba sto siraba keraba shakeraba sidi keraba sto siraba shikeraba sate keraba sta keraba sto yes kristar mes apstu spaku varku dios mus rastais mes palaja valja saistitos mes palaja valja saistitos yes kristvara ba sharaba sigeraba sto siraba shikeraba sto privim no narkotika privim no alkohol yes kristvara privim yes kristvara no nikotin ba sharaba sigeraba sto kur dio gars tur ir privim yes cilvēks, kas ir patiešām kaut kā Dievs mūs savēc kopā. Tas ir viesturs no Rīgas, un viņš kalpo labajā vēstī, bet viņš kalpo arī kraukļu fonda cilvēkiem. Un tāpēc es gribētu, varbūt, lai šodien viesturs nu, mums nedaudz varbūt pastāst, ko viņi dara, teiksim. Nu, Latvija pārklāt ar šo tīklu, ar kraukļu fonda šiem palīdzības, šiem centiem, šiem izdevuma punktiem, kur galvenais nav pakas. Galvenais ir tas, ka mēs gribam redzēt cilvēkiem Dievu vārdu un šo cīņu pret tumsu, šo gribu izrauties, bet, protams, reizēm cilvēki kaut kā domā tā, man tā šķiet uzmēs, kad, nu, tā kā, vat, lūk, tas iekāpa ir Dieva tajā teritorijā, tagad ved man augšā, ja? Nu, nav tā. Mēs varam iemācīties cīnīties, mēs esam cilvēki, kuri citiem arī māca cīnīties. Tas tagad, teiksim, es tādu skatos, Ukrainā tur ir kaut kāds nometnes, nu, kur gatavo karavīrus, ja? Nu, tos brīvprātīgos. Mēs esam brīvprātīgo karaspēks, nu, priekš Dieva, ja? Mēs atnākam brīvprātīgi, un mēs tikai, nu, mācim uz cīnīties. Nu, un citam gribas tā kā lazaret te atnākt un gulēt. Dievs atnes man to, ielaid man sistēmā šito, šito. Nē, nu tā viņš arī dar, kad mēs savainojamies. Bet, principā, viņš gribētu, lai mēs būtu veiksmīgi karavīri. Lai mēs uzvarētu paši un atbrīvot citus vēl. Un, lūk, tāpēc interesanti, kā notiek, teiksim, kur tu kalpo pastāsti. Un, nu, tā īsti, lai mēs tā dzirdētu, kas citu Latvijā notiek. Paldies. Pie jums te notiek tik daudz viss kā labi. Es nezinu, vai jūs vēl spējat uztvert pūkstens. Oi, pusdivi jau. Jā, protams, ka mēs varam pavadīt neierobežot laika Dievas, vienkārši kā jūs ar uztveri. Ok, mums ir pasākums tāds. Reiz Dievas uzrunāja mani, lūdza viens cilvēks, teica, vai es vēlos piedalīties pasākumā, kas ir aloja. Tā bija, tas bija pagājušā gada, augusts, jūlijs. Un tā vieta sākās vēl gadu iepriekš, 2012. Gada augustā, bija, ka viena sieviete piezinājos kraukļu fonda no Alojas un lūdza, vai viņa varot lūgt kaut kādu palīdzību priekš Alojas. Un viņa teica, ja viņa vēl savāks, ja būs nemazāk kā 5 cilvēki, 5 ģimenes, tad viņiem tiks dot sniegt šī palīdzība. Viņa savāca 7 ģimenes. Pēc tam sākās, pamatā tas bija reiz divās nedēļās brauc uz turieni izsniegt pārtiku, un, protams, kraukļu fonds ir tāds, ka vispirms dievvārds, pēc tam pārtika. Un pagāja laiks,
auga tur tas cilvēks, kas iesāka šo pasākumu, viņš ļoti aktīvi bija tāda Natālija Pundarena, viņa vairāk ir organizatori, viņa tāda živai meitene, kas visu tur pareizi sakonektē, dabon finanses, tur vienam pasaka, otram pasaka, izlūdz, aizbrauc tāds, nu, labs organizators. Pagāja gads, notika ūdenskristības. 11 cilvēki pieņēma ūdenskristības, tur patās netālu no Alojas, kā viņas bija, Umurga, nē, es aizmirsu, Ungurpils ezerā, un pēc tam kaut kā, un tad bija tā, kad es lūdzu Dievs devu iespēju mācīties Endriju Vomaka skolā, un tur arī tādas mācības, nu tāds piepildījums, tur pats ekstrakts, un viņi uzaicina, un es saprotu, ka man ir ko teikt viņiem, slāv Dievu, un gatavoju vārdu, un tur ir cilvēki, tur ir tādi, nu, tur kā nu, tādos, teiksim, vietās, kur cilvēki nav, nu, kur nav būrzma, kur nevar aiziet pie viena, tu tur palūdz par mani, zini, man tur ir problēmas, tāpēc kaut arī šeit arī, nu, teiksim, jūs esat vairāk, jau šeit ir spēks, ka atnāc un uzvan mācītāji palūdz, jā, tur notiek, tur jau ir mehānisms, kur var darbināt, tā viņi tur ir, nu, viens pret vienu, ir problēma, tur, teiksim, viena sieviete stāstīja, kā viņa ir saņēmusi kristības svētajā garā, ka viņai meitiņa bija slima, viņa bija viena pati aizbraukusi uz Gaļazeru, tur kaut kādas lielas problēmas meitiņai, viņa atbraukusi mājās, un viņa vienkārši uz ceļiem asarās lūdz Dievam, Dievs dziedina meitiņu, un viņa tikmēr lūgusi, kamēr pēkšņi sākus runāt mēlēs. Kas ir čigāniete, viņa iet baptistu draudzē, kur vispār noliedz mēlēs. Tur ir tāds, tur mums ir tāds kašķis tāds, ka tie cilvēki, kas nāk uz mums mājas grupā, tur arī divi baptisti, no divas sievietes no baptistu draudzes, un tur mācītājs saka, ko jūs tur tā taču ir, kā tur jereķiki, tas ir pret, nu, kaut nepareizas lietas, un kāpēc mēles, kas tas ir, tas nav no Dieva, un tur jābūt ir lakatiņiem, tur jābūt ir svārkos, ja tas nav, tur vispār tur sievietes prom, un tur tādas, nu, tur paņem viena čigāniet uz ceļiem savās mājās, kas ir tur nekurināta, tur smagos apstākļos, saņem dāvanu mēlēs. Viņa tic, un viņai nav jāstāst, kāds ir Dievs, un ko mēs viņai stāstam par, viņa zina. Viņai nav jāpapildus, ir vieglāk, ka mēs viņu palīdzam, bet viņa pamatu viņa zina. Un tad tur vēl ir pēc pagājušā gada augusta, kad mēs sākām, es centos, nu tur, maksimāli kodolīgi, maksimāli īsi, un tur bija arī slavēšana, brauc viena meitene ar ģitāru. Mēs slavējam kādas, nu, 15 minūtes, pusstundu, un pēc tam Dievvārds, un pēc tam ir izdala, protams, ka mēs gribam aizvien labāk, un dodam, cik vien var. Bet ir arī tā, ka cilvēki pierod, tas neliela, tomēr tad, kad, ja es domāju tā, ka ja gadu tevi baro, ja tev gadu dod iespēju atspērties, un ja pēc gada nekas nemainās, nu labi, nav termiņš gadu, bet paiet laiks un nekas nemainās, un cilvēks saka, kāpēc tik maz pārtika, jūs vecus kaut ko tur atdevāt? Nē, viņam taču termiņi beigušies. Un kas sāk šādas sarunas, es domāju, ka nu, nav kaut kas pareizs, ka tā nav Dieva varenība, ka tā nav tā Dieva pilnība, tā pārpilnība, kur mums dod Jēzus. Un tagad ir tā, ka Kraukļa fonds Rīgā pārgāja uz maksas pakalpojumu, ka tur ir neliels mazas, protams, tas arī simboliski, bet to mēs paši sedzam. Un tagad bija kopš jūnija vai maija, ka vispār pārtrauc, kad ir pārtika tikai tas centrālais Kraukļa fonds, kas ir no Onzula. Viņi saka, ka pārtika dod tikai evaņģelizācijas pasākumiem, kas ir īpašām ikdienas, iknedēļas, ja regulārajiem pasākumiem, viņi nedod. Tas nav, ir tikai īpašiem. Ļoti labi. Tas nozīmē, ka mēs braucam. Mēs braucam ar evaņģeliju. Ja būs kaut kas īpašs, lūdzu, un cilvēki tur atbira, tur ļoti ātri atbira, un tad izrādās, ka tas tomēr ir veikals, nu, ka tur nav, un pāri palika kādi 5-6. Un tas foršākais ir tas, ka tur ir viena sieviete, kas saņēma arī ūdenskristību tajā 2013. Gada augustā, un mēs viņai stāstām par mēlēm. Mēs, protams, aizlūdzām par svētā gara kristību, bet papildus viņa laikam, nu viņa ir vistuvāk, un viņa ir tā, kura ar asarām raudu, viņa saka, es kaut kā tur arī tur tā saku, nu saprotiet, ka tā ir Dieva dota dāvana, ka tas pieder katram, ik viens šīs zīmes ticīgiem mēs līdz jaunām mēlēm runās. Lūdziet Jēzu, viņš uzkristīs ar uguni, ar svēto garu.
Un viņi saka, kāpēc nav? Nu, vaiticība. Un es tā bišķi tā paspēlēju, un viņi to uzņem nopietni. Un es saprotu, ka es esmu tā, un viņi pilnīgi asarās. Viņi saka, Dievs, kāpēc, ko es nepareizi daru? Kāpēc es esmu sliktāk? Jā, laikam es esmu sliktāk. Un vainas apziņa pats. Es saku, piedod, tur Ingrīda, visi kārtībā. Un viņa, no visas šī cilvēka grupas, viņa ir vienīgā, kura ar asarām lūdz Dievu Kristī man svētā garā. Un viņa aizgāja pēc tam, viņiem tomēr vajadzīga regulāra draudze, viņiem vajadzīga nu, kaut kāda tā vietējā baptistu draudze man neliekas, nu tā. Un viņa pieslēdzās Valmieras atklāsmē, kas ir Andrejs Kovaļovs, tā draudze. Viņa laimīga, viņa tur ir, un tā ir vasaras svēta draudze, tur ir atkal īstais svētais gars. Un tur ir tā, kad viņas uz šo svētku laiku, no to svētku, šo pagānu laiku, Es speciāli aizbraucu no turienes, nu, arī no Rīgas prom, lai būtu viens, lai būtu, es ceru, ka šeit būs nakts lūkšanas, lai būtu iestātos pret šo tumšas pasākumu, un es domāju, uzvanīju, ko viņa alojā dara. Un tā, atkal bez uzbraucieniem, lai tur neuzliek liekas pienākumus, es saku, ko jūs darīsiet, teiksim, tajā laikā, kad pārējie svinēs? Nu, viņa saka, mēs sanāksim divatā kopā, mēs domājam, paskatīties Nathan Morris, kas bija, vai Nathans Morris, tur arī pagājušā nedēļa, tas 5 dienas bija, un viņi savāc, paši savāc autobusiņu, paši atbrauc tur vien, tur dzērājus atvilku, un tā Ingrīda, kas lūdz par svēto garu, pati atbrauc uz, viņa nakšņoja pie mums vēl, pārnakšņoja, viņa priecīgi vispār izcīnījusi savākus līdzekļus, tikus līdz Natanam Morisam, un tagad Jāņa tajos pagājums svētkos, viņas šo nakti pavadīs divatā, divas kundzes, kuras lūks, būs lūkšanās un skatīsies video. Bez kādiem es vienkārši prasīju, zinot, kad būtu labi, bet bez uzbraucēm, vienkārši piezinīju, ko jūs darīsiet? Mēs sazināmies daudz, mēs ganīs katru dienu, norunājam tur stundu, divas pa telefonu, tur mēs nu, tādas labas attiecības izveidojušās. Labi, pēc tam bija 15. Maijām. Mēs domājam, kā lai tos tur ir daudz dzērāji. Ai, tur visādas okultas lietas, tur smagas lietas. Viena sieviete bija... Oh, tik daudz ko stāstīt, labi. Nu, 15. Maijā bija evaņģelizācija alkoholiķiem. Aivars, mēs ar Aivaru Osi izziņojām Alojas domē, tur patās uz domas ēkā, uz viņu ieejas pakāpieniem, lai nebūtu jābūvē liek skatu, tur patās doma deva labvēlību, vispār nu, bez maksas tur iedeva aparatūru, un tur ļoti pretīm nākoši bija, bet no dzērājiem bija atnācis viens invalīdi ratiņos, kurš ir bijušais dzērājs, bet no reālajiem neviens nav. Domāju, kā tas ir, no kur? Beigās skatāmies, nē, ka tur apkārt kaut kur mašīnas ir, kur dažiem durvis atvērts, tur kaut kur pa krūmiem kaut kā vazājās, tur atkal. Un beigās mēs zinām to, ka tai Ingrīdai viņas viens nu, radinieks, kurš arī bija, nu, viņš, joprojām alkoholīts, viņš tur patās pļavā guļ, tur patās sadzēries. Mēs speciāli piekdienu, mēs izvēlējāmies to dienu piekdienu, jo tā ir darba dienas beigas, tas vēl ir pēc 15. Datuma, kad algas izmaksā. Un viņiem ir tā, ka piekdienās parasti ir tā, ka tie, kas brauc no darba, viņas izkrāmē no mašīnām. Vai no izkrāmē, vai arī viņi vienkārši tur pārdzērušies guļ kaut kur. Un tas ar nolūku bija tā, lai viņus karstus pārsteigtu. Bet nu neviens fiziski tajā klātbūtnē nebija, bet viņi bija pa krūmiem. Un tur viens bija tāds, ka tad, kad bija grēka nožāles lūkšana, mēs runājām, un viņi pat klāt bija sakuši, vai tu dzirdi, kas notiek vispār, kāpēc tu tur esi? Un viņš paceļ galvu, tur patās krūmās, jā, katrā ziņā bija dzirdēts, tur viena bija bēniņos, tas troksnes bija, nu, jeb tas skaņa bija tik spēcīga, ka tur varēja dzirdēt kādu, nu, puskilometru radiusā vismaz māziņu pilsētiņu, tā kā tiem, kas vajadzēja, un tas ir tieši blakus tai vietai, tur ir tāds sauktais zaķkroks. Priekš dzērājiem. Tas zaķkroks ir tāpēc, ka tur ir vienkārši viena sieviete, kur audzē trušas mājās, un tie dzērāji savācās pie tām trušu būdām, viņi tur kož. Un tāpēc ir to vietai iesaukuši pa zaķkroga. Tas zaķkroks ir kādi 15-20 metri no, tā, no domas bija. Dzērāji dzirdēja. Un tur ir arī tur ir cilvēki, kas nu, mēs tagad par viņiem iestājāmies. Tad vēl kas ir. Alojā, ja jūs klausieties Kristīgo radio, es pats nezināju. Pēkšņi nejauši klausos Kristīgo radio 6. jūlijā viņiem būs evaņģelizācijas pasākums Let's go to Aloja. Amerikāņu latviešu izceļojoši organizē pasākumu Lutāņu baznīcas atjaunošanai. Iesim uz Aloju. Tas Let's go to Aloja ir viņi paši
paši luterāņi organizē pasākumu par atjaunošanos. Mēs esam lūguši, mēs cenšamies būt kopā. Mēs tur arī, ka braucām, svaidījām ar eļu, nebija eļas pie rokas, mēs ar šito te kvasu, sakulām kvasu, nošļakstījām, tur vadās uz vietējiem ceļiem, svaidījām alojas, sakām, nē, tā ir teritorija Dievam, Jēzus šeit ir kungs, nekādi tur okultismi. Tur ir tāda, piemēram, bija viens tāds gadījums, ka cilvēks 40 gadus ir turēts aizgaldā. Viņš ir piedzimis, nu, vienkārši kā nevēlams bērns, un viņi iemet cūkūtī vai kaut kādās, teiksim, lopu kūtī, un tur viņš arī auga bērnībā. Un pēc tam viņš nepilnīgs izauga, viņš nav nemācījies nekur, viņš tur tāds uz četrām kājām, nu, teiksim, četrāps staigā un nemāk nerunāt. Un bez te būt, tas bija kaut kādos gados, 2000. Gadu vidū, bija atbrauc, bez tā būtu, tas nebijis, taču cilvēks 40 gadus, un kādreiz, kad viņš izbēga, viņi tur vietējie zina, jā, ka tur ir kādreiz kaut kur tur redzēts, un viņi atbrauc un skatās, kur varētu būt. Viņam iznāk pretī saimnieks ar bises rokās, viņš saka, jā, lūdzu, ko jūs vēlaties? Viņš saka, apskatīties, viņš saka, nē, tas ir mans īpašums, es jūs nelaidīšu. Nu kā, vienkārši, tas ir mans īpašums, man ir ierocis. Nu labi, bez tevo aizbrauc, paiet divas nedēļas, atkal viņi tur dabūjuši kaut kādas atļaujas, viņš saka, jā, lūdzu, tagad varat nākt skatīties. Nu, un kur viņš ir? Es nezinu, viņš jau cilvēks, kur ir brīva vieta, palikusi vienkārši vieta, kur viņš ir bijis. Lūdzu, skatieties, kas tur bija, kur tur bija, nu tā, tur ir nu, tādas okultas, visādas tur mistiskas parādības. Un tā sieviete, kura ir uzrādījusi to, kas bija tajās nu, problēmās, viņa pēc tam sasita, viņa tāda, ka viņa atnāca vienreiz uz mūsu lūkšanas grupu, viņa vispār nezina, kā viņa sauc, nu tāda pilnīgi cilvēks. Un mēs viņai mēģinājām nokārtot invaliditāti un tur uz strenčiem vedām arī caur sociālajiem dienestiem. Un pēc tam izrādās, ka viņa ir liepainiece, viņa aizbrauc pati kaut kā atkopusies, aizbraukusi uz Liepāju, un Liepājā viņa 31. Martā dabūja sociālo dzīvokli. Sociālajā mājā vispār, viņa dzīvoja tur, viņa sita, viņai tur kaut kāda maza pensija, tajā vietā pie radiniekiem, kur bija, viņa kā atnāk mājās, viņa vienkārši viņa bezmaksas dara, viņa strādāja, viņa tur nesa cirta malku, nesa tur kartupeļus un kaut kādus, viņa izmantoja kā bezmaksas darba spēku, viņa tur, kad dabūja naudu, viņa piekāva, nu tur nežēlīgi. Un tādi ir cilvēki, un pamazām. Šobrīd šī sieviete ir projām nolojusi, viņa ir Liepājā, mēs tagad jānokārto, lai viņa arī draudze ir, un tur Liepājas sociāli, mēs sazināmies, ka viņa tur, nu, vismaz sadzīviskā līmenī ar viņu kārtībā. Nu, lūk, tā tas ir, un plus, ka mēs cenšamies būt, kad, nu, aktivizēt tos vietējos cilvēkus, lai viņi paši nāk kopā, lai viņi izprot, kāds ir Dievs, un tā viņu deksme ir, ļoti tur stāst ir dziedināšanas arī tā sieviete, par kuras ir, viņai bija viņa otrās grupas invalīde, viņai ir astma, viņai ir diabēta un vēl kaut kādas tur kaitas. Kādreiz viņa, kad mēs atnākam mājās, viņa nevar nosēdēt, viņa guļ. mēs lūdzam par viņu, ja sāk raudāt, tieši kaut kā Dievs saka, nofērts salvētas, atvedā četras ruļas šitos te dvieļas, pieraudāja vienu ruļu, izraudāja un astma nav vairāk. Un pamazām un ārsts, viņa atkal, ka viņa aiziet pie tā ģimenes ārsta, kad atjaunot, kad viņa jāpagarina invaliditāti, viņš saka, jūs esat simulants, jums nekā nav. Viņa saka, nu jā, tā ir. A kāpēc? Un tur ir tā termiņš, ka viņai piešķīra, viņai ir 60 cik tur tie gadi, ka viņai jau ir mūža, nu tā invaliditāte saglabājas līdz mūža beigām. Viņš saka, jūs esat simulanti, jā, es zinu, jūs tur gribat tikai izkrāpt līdzekļus. Viņš saka, nē, Dievs man dziedināja. Nē, tas nevar būt, nu, ka viņai jau ir, ka viņa vairs nevar zaudēt šo invaliditātes status, kad viņš tā pensija saglabājas. Ārs Niknis jau zina, ka notiek arī, kas krāpja. Viņš saka, nē, es nekrāpu, man vienkārši Dievs dziedina. Nu, līdz galam vēl nav, bet nu, viņa pati braukā, viņa pati atbrauc bez insulīna tām injekcijām, viņa atbrauc no Alojas uz Rīgu, uz Nātanu Morijas atbrauc, bija tāda bāla, bet nu, katrā ziņā viņa bija divas dienas, nu, jā, viņa bija bez šīm injekcijām jau, nu, un vēl viņai, nu, tur arī, un pēkšņi jau uzrodās mazbērns. Bērns, viņas dēls aizbraucis ir uz Vāciju, meita tur, viņi ir izšķīrušies, tur arī kaut kāda smaga situācija, un pagājušā mēneša vidū viņai zvana meitene, kurai 11 gadu, viņa saka, tu esi man omīte, es esmu, vai tu esi tādu un tādu, jā, meita, 11 gadus meita, viņa zvana saldu, no saldus saka, es esmu tādu un tādu, es esmu tava mazmeita, es gribu dzīvot pie tevis. Viņai ir auģu vecāki, un kas ir paņemt, viņa saka, nē, es gribu pie saviem, nu, pie savējiem. Un tagad viņa kārto
kārtuvo dokumentus. Arī viņai ir maza pensija, viņai ir kaut kāda maza tai Ingrīdai. Un viņa ar visu savu otrās grupas invaliditāti, viņa saka, nē, es pelnīšu naudu, es pieņemšu, atvēršu šito te augļu ogu uzpirkšanas punktu. Man nesīs ogas, es viņas, viņu var pelnīt līdz 30, tagad ir sezona, viņa var pelnīt līdz 30 eiro dienā. Ja līdz 30 latiem varbūt. Katrā ziņā otrās grupas invalīts atver mājās ogu pieņemšanas punktu, viņa cels kastes, viņa organizē šito te, lai varētu nodrošināt savas jaunās, teiksim, radinietas. Plus vēl viņi ir izaudzinājusi divas audžumeitas. Tā kā, nu, cilvēks cīnās, un es domāju, ka tas ir tas alojas. Un vēl viņai ir otra tāda zentiņa, zentas kundze, kur ir, viņai ir pārpa 70, viņai, nu, kā jencīšu draudzē. Un šīs sievietes, es domāju, tās, kuras divatā, viņas ir tās kā vēlas satmodā. Viņām ir jāizlūdz, viņas jau ir, es zinu, nevis jāizlūdz viss, viņas ir tāpēc, lai nestu uguni, lai nestu brīvību alojai. Lūk tā, tādas ir sakas alojai. Hai, slavu Dievam, viss notiek, vai ne? Nu, redzat, un mēs arī esam kaut kāds ģimenīgs, ne piecas, bišķi vairāk, ja? Bet, nu, Latvijā tā lēnām kaut kas notiek. Divas tantes tur lūks par vienu ciemu, divas tantes par citu pilsētu, par vēl kādus divi, trīs cilvēki atkal par kaut ko, un lēnām mūsu zeme atmodīsies. Amen. Un mēs arī darīsim, ko mēs varam. Tam mums tie cilvēki parādās, tad tie cilvēki pazūd. Nu, kā lai es saku, tāpēc, ka varbūt cilvēki arī nedaudz tā, mēs iezēm, varbūt evaņģēliju pasniedzam tā nedaudz, varbūt, nu, tādā gaismā, ka cilvēks domā, ka viss automātā notiek ar viņu, ja? Tur ir cīņas. Tur ir, ka tu turies, ka tu ne... Tas tikai, tu zini, ka tu slīksti, ka tev glāb, bet tev, nu, tev ir jāpal... Nu, arī pašam jāgrib turēties virs tā ūdens, saprot, ja? Vajag arī tavu gribu, un tāpēc tas ir tas viss kopā. Tā kā slavu Dievam par to, ka mēs esam, paldies Dievam par to, ka mums ir ļoti laba zeme Latviju dot. Mums ir brīnišķīgi cilvēki. Vai mēs esam tumsājumai gaismā, bet mēs esam Dieva pērles, vienalga. Pat dubļos pērle, dubļos arī pērle, vai ne? Un Dievs mūs paceļ, notīra un liek savā vainagā. Un tad viņš grib, lai mēs spīdam. Un tā spīdēšana ir tā no spožuma uz spožuma. Jākāp un jācīnās, jāatsakās no tumsas, jādzen ārā tumsas no sevs. Viņa pati neiet, viņa negrib iet pati. Vai ne? Tāpēc esam citiem par gaismu. Redzat, kad, nu, ir pienāk laiks, vai ne? Kad citu gadu esi ar Dievu kopā. 14, nu, Oskars 13, 14, nu. Ir jāsāk kaut kas arī priekš citiem darīt, ja? Gadi iet, un tas mums nav tik, tas laiks nav tik ļoti ilgs mums dos, lai mēs gadiem domāt un domāt, nu, es vēl par mazu, es vēl par jaunu, es vēl par tādu, es vēl par šitādu. Nē, tu esi gatavs darīt Dievu darbs jau. Un Dievs tev dos to darbu pēc tavām spējām. Tev nebūs ar vairāk, nekā tu var izdarīt. Dievs zina tavas lietas, vai ne? Tā kā slavu Dievam, Jēzus Kristus vārdā mēs svētam Kraukļu fonda vadītājus, Jēzus vārdā mēs Jēzus Kristus vārdā svētam visus šos sponsors, visus šos cilvēks, kas darbojas ar to, mēs tev pateicamies, kungs, ka kāds ir sadzirdējis tavu gribu un ka visa šī lieta ir uzsākta, ka šīs projekts turpinās iet un veidojās, mēs tev pateicamies, kungs, par visiem tiem cilvēkiem, ko caur šo projektu, kungs, Latvijā, kas ir sadzirdējuši tavu evaņģēliju, kas zina tev patiesību, par visiem tiem bērniem, kuriem ir iemācīts, kungs, tavu šīs pamat mācības, šīs pamat lietas, mēs tev pateicamies, kungs, mēs tev slavējam un Jēzus vārdā tavs gars runā uz šīm sirdīm, uz visām šīm sirdīm, kungs, kas ir tevis paņemts, Jēzus, lai tavs gars runā, lai izlejās Jēzus vārdā, un ja šie cilvēki ir kaut kur tālu aizgājuši projām, kungs, no tavām ganībām, no tavām mājām, kungs, Jēzus Kristus vārdā, mēs sūtam šodien pakaļ eņģeļus visām šīm avīm, visiem šiem cilvēkiem, kas ir nomaldījušies no tava ceļa, Jēzus Kristus vārdā, mēs iestājāmies šodien, kungs, kā tava tauta, kā tavi bērni, kungs, par saviem brāļiem un māsām, kungs, tas kaut kur ir pazuduši, pakrituši, varbūt nespēkā pakrituši Jēzus vārdā. Kungs, lai viņu ceļā ir tava eņģeļa, lai viņu ceļā ir tavi cilvēki, kungs, lai atkal ceļās augšā šie jaunie stādi, atkal jaunā spēkā, Jēzus vārdā, mēs tev pateicamies, kungs. Amen. Nu, kur ir mūsu mazie dziedātāji? Es jau gribētu, ka viņas viens ir paslēpies. Nāc Patrik nodzied. Reku, vēl divi mums ir, tad jau. Patriks un Patrīcija. Nu, ņem.